Un es gribētu iesākt šo pēdējo mūsu sarunu šajā mūsu nometnē, apzinoties, protams, to, ka tādi vairāki kulminācijas brīži mums jau ir aiz muguras, un līdz ar to man ļoti sarežģīts uzdevums tagad vēlreiz kaut kā jūsu uzmanību noturēt. Es gribu iesākt tātad ar to, ka vēlreiz jums pastāstīt dažas tādas vispārējas teorētiskas, varētu pat sacīt, lietas. Tad mēs nonāksim pie tā, ko mēs tiešām katrs kā kristīgi cilvēki varam darīt un esam aicināti darīt šajā laikā, kurā mēs dzīvojam un esam. Un tad es domāju, ka vienu krietnu daļu no tām divām stundām, kas kopumā mums ir paredzēta šajā posmā, mēs varēsim veltīt kopīgai sarunai, diskusijai, ko jūs varēsiet vēlreiz uzdot jautājumus gan man, gan arī manam kolēģim Kasparam. Mēs būtu priecīgi, ka mēs vēl varētu kaut kādas lietas jums palīdzēt un mums kopīgi palīdzēt saprast un noskaidrot. Mana tēma ir skats nākotnē, pasaules gals un mūsu uzdevumi. Un es gribētu iesākt, kā jau teicu, ar dažām tādām vispārējām lietām, jums viņas atgādināt. Un tā pirmā lieta ir tāda, ka pretēji varbūt daudziem mūsdienu cilvēku tādiem izplatītiem priekšstatiem. Bībele ir salīdzinoši ļoti šai pasaulē veltīta grāmata. Mums var likties, ka Bībele runā par kādām garīgām tēmām un sfērām galvenokārt, bet ja jūs lasat veco derību, bet patiesībā arī jauno derību, jūs atklāsiet, ka tā ir grāmata, kura viscaur runā par tiem notikumiem un procesiem, kurus mēs savā ikdienā redzam savu līdzās un kuros mēs piedalāmies. Bet vienlaikus Bībele ir grāmata, kura satur zināmus dualismus vai zināmus tādus it kā pirmā brīdī pretējus lielus jēdzienus, tādus kā debesis un zeme, Dieva valstība un šī pasaule. Un tad, kad cilvēki šos pretējos jēdzienus dzird, tad viņiem ir tāda tendence, par ko es esmu daudz runājis arī meditācijas vakaru priekšlasījumos, viņiem ir tendence realitāti sadalīt divās daļās un uzskatīt, ka viena ir tā fiziski taustāmā pasaule, kurā mēs šobrīd esam, un tad paralēli tai ir kaut kāda cita garīgā pasaule, kura daudzu cilvēku priekšstatos ir nu, ļoti līdzīga šai pasaulē, tādā ziņā, ka tur ir atkal kaut kādi priekšmeti un objekti un norises un procesi. Protams, tas viss tā garīgi un smalkāk, bet tā garīgā pasaule un Dieva valstība ļoti bieži tiek saprasta kā kaut kas, kas ir nu, tā kā paralēls, viena cita dimensija, viens cits līmenis. Te ir tā mūsu dzīve, un tad ir viena cita realitāte un viena cita pasaule. Un tad, kad mēs lasam Bībeles tekstus, ļoti bieži šāds iespējas mums rodas. Bet es gribu vērst jūs uzmanību un aicināt aizdomāties, ka īstenībā Bībeles galvenais, nu tas pretstatījums vai pretstats, nav starp šo pasauli un kaut kādu viņai paralēli esošu spirituālu realitāti. Bet Bībeles galvenais pretstatījums ir starp to, kāda pasaule ir tagad, un to, kāda šī pasaule varētu būt, un saskaņā ar mūsu ticību kādreiz arī būs, pilnībā mainījusies, pilnībā transformēta, līdz nepazīšanai citāda un reizē, protams, vēl ar vien saistīta to pašu realitāti, kuras daļa mēs šobrīd esam. Es izsakos varbūt tā mazliet nevajadzīgi sarežģīti, bet es gribētu, lai jūs tā ļoti skaidri saprotat, ka Bībele runā par vienu realitāti, un vienlaikus viņa runā par to, ka šī realitāte atrodas pārmaiņu procesā. Un ja jūs lasat par jauno Jeruzalemi, ja mēs lasam par jauno Jeruzalemi, ja mēs lasam par debesīm, ja mēs lasam par to pasauli, kas vēl tikai nāk, esiet ļoti uzmanīgi. Neidomājiet, ka tas ir vienkārši stāsts par to, ka šeit ir kaut kāda viena pasaule, kura saražo dvēseles, kurā tur vienkārši mēs visi rodamies, bet tad mēs visi tā kolektīvi pārcelsimies vienā citā realitātē, vienā citā dimensijā, un tur tad būs īstā dzīve. Debes valstība, vēl savādāk varētu sacīt, tas nav cits kontinents, uz kuru mēs pārceļamies no šī kontinenta, bet debes valstība ir kāds cits posms. Tas ir kāds cits periods, cits laiks, mūsu un šīs pasaules vēsturē un dzīvē.
varētu sacīt tā, ka Bībele runā par divām pasaulēm. Par pasauli, kura jau šobrīd ir, kas ir esošā pasaule. Tā pasaule, kuru mēs pazīstam sev līdzās. Un to pasauli, kura vēl, kā jau teicu, tikai nāk, bet šī nākošā pasaule ir saistīta ar pārmaiņām, kas notiek mūsos un kas notiek šajā realitātē, laika ziņā. Nevis citā, nu smalki izsakoties, ontoloģiskā līmenī, citā esības līmenī viņa atrodas, bet viņa atrodas citā posmā, citā laika posmā. Tas tāpat kā, piemēram, cilvēks, tad, kad viņš ir mazs bērns, nu nezinu, tur knap iemācījies staigāt un runāt, viņš tomēr atšķirās no tā, kāds viņš varbūt ir pusmūžā vai savas dzīves noslēgumā. Un tas ir tas pats cilvēks, bet ja jūs noliekat blakus fotogrāfijas, tur ir kaut kas līdzīgs, bet tai pašā laikā tie ir dažādi cilvēki. Viņi dažādi redz realitāti, viņi dažādi dzīvo, dažādi jūtās šajā pasaulē. Līdzīgi tas ir Bībeles izpratnē ar šo pasauli. Mūsu uzdevums nav aizbēgt no šīs pasaules, mūsu uzdevums nav tagad pārcelties debesu augstumos. Mūsu galvenais uzdevums ir piedzīvot to iekšējo pārmaiņu, kurai mūsos katrā ir jānotiek, lai mēs būtu piederīgi tai pasaulē, kuru Dievs vēl tikai veido. Tā ir galvenā Bībeles atziņa. Es saprotu, ka mēs esam noguruši un ēdienas prasa savu enerģiju un tā tālāk. Bet es gribētu, lai jūs šo vienu lietu atceraties. Bībeli var saprast tas cilvēks, kurš saprot galveno biblisko pamatu vai principu, ka patreizējā lietu kārtība vēl neizsaka Dieva sākotnējo ieceri par šo pasauli un to potenciālu, kas ir ielikts mūsos katrā atsevišķi un mūsos visos kopā, kā cilvēkos. Tas, kāda pasaule ir tagad, tas nebūs tā mūžīgi. Tas, kā lietas notiek šobrīd sabiedrībā, mūsu iekšējā pasaulē, mūsu attiecībās, tā tas nebūs mūžīgi. Un tieši šo faktu apzināties nozīmē sākt saprast, par ko vispār Bībele runā. Viņa runā par to, ka mēs nedrīkstam pārāk samierināties un pat pārāk saplūst ar esošo lietu stāvokli, jo Dievs ir paredzējis mums kaut ko vairāk par to, ko mēs šobrīd redzam. Piemēram, tad, kad jūs dievkalpojumos lietojam nīkais ticības apliecību, tur noslēgumā mēs sakam, ka mēs ticam uz mirušu augšām celšanos un dzīvošanu nākamajā pasaulē. Un tad, kad viens latviets dzird šos jēdzienus nākamā pasaule, tad lūk, viņam ir šie ontoloģiskie priekšstati. Šī pasaule, tad ir nākamā pasaule. Jautājums, kāda vēl tur pasaule varētu būt aiznākamā, vai ne? Bet tā nākamā pasaule grieķu tekstā nozīmē pasaule, kura nāk. Un tas ir šis senais ebreju princips. Ir esošā pasaule, Dievs to ir radījis, tajā ir daudz kas labs, bet šobrīd esošajā pasaulē ir arī daudz problēmas, daudz netaisnības, daudz lietas nav tā, kā viņas varētu būt vai kā viņām vajadzētu būt. Un mēs ticam, ka lietas nepaliks vienmēr tādas, kādas viņas ir, bet Dievs aizvien no jauna radīs kaut ko jaunu. Jo Bībele par to ļoti cīnās, lai mēs savos priekšstatos par Dievu vienmēr atcerētos, ka viņš ir kaut kas pāri par šo pasauli esošu. Jo visām pagāniskajām tautām, kas bija riņķi apkārt un ir vēl tagad dažādos veidos savus reliģiskos priekšstatus paudušas, viņām ir bieži vien bijis ļoti raksturīgs dievišķot esošo lietu stāvokli. Šī pasaule ir dievišķa, šī pasaule ir tāda, kāda viņa ir. Līdz ar to, jūs saprotat, tā doma ir apmēram tāda, mums nākas samierināties ar to, kā lietas ir, kādas viņas šobrīd ir, tādas viņas būs vienmēr. Mēs esam daļa no kaut kādiem cikliem, varbūt, bet šie cikli ir savā ziņā bezjēdzīgi, jo viņi riņķo un viņi neko jaunu neienes. Tad lūk, iepretī tam Bībele nepārtraukti ir cīnījusies, ka šī pasaule ir Dieva radīta, bet nav pats Dievs. Šī pasaule ir neapšaubām Dieva klātbūtnes piepildīta, bet tajā pašā laikā mēs nedrīkstam novienādot esošo lietu stāvokli ar ideālo lietu stāvokli un sacīt, ka lietas vienmēr būs tādas, kādas viņas ir tagad. Galvenā metafora, kā to saprast, vecajā derībā bija mana kolēģi jau komentētā iziešana no Ēģiptes verdzības. Tikai pavisam īsi atgādināšu, ka tad, kad izraelieši atradās Ēģiptē, tad viņi
atradās ļoti lielā iespaidīgā impērijā. Nu, vēsturiski, protams, tas viss ir sarežģīti, bet iedomāsimies, pieturēsimies pie Bībeles teksta. Viņi atradās impērijā, un šī impērija bija ar saviem reliģiskiem priekšstatiem, ar savu izpratni par to, ka pēc lietas ir tā, kā viņas ir. Un šajā impērijā izrēlieši bija vergi. Ēģiptes dievi bija faraona pusē, un viņi bija pret ebrejiem, viņi bija pret šo tautu, kurai nepienākas nekādas tiesības. Un Ēģiptē bija savi reliģiskie priekšteti, kuri attaisnoja esošo lietu stāvokli, kuri sacīja tas, kāds tu šobrīd esi, tādam tev arī jābūt. Tā ir tava, tas ir tavs liktenis, tas ir tas, kā dievi ir lēmuši, tas ir tas, kā ir pareizi. Un mums kā vergiem, kā cilvēkiem, kas esam daļa no lielā mehānisma, ir ļoti liela tendence uzskatīt, ka, nu jā, droši vien nav vērts nemaz cīnīties, nav vērts ne uz ko cerēt. Varbūt mēs varam cerēt, ka mēs pēc nāves aiziesim kādā citā sfērā, nez kāpēc tur viss būs savādāk, bet īstenībā mums nav uz ko cerēt. Mēs esam tādi, kādi esam. Bet tad vecā derība otrā Mozes grāmata runā par šo brīnumu, ka Dievs aicina cilvēku vārdā Mozus, lai tas atpestītu savu tautu no viņas verdzības. Mans kolēģis runāja par pestīšanu daudz un dikti, un es vēlreiz jums atkārtošu, pestīšana nozīmē, ka tas, kā lietas ir tagad, nebūs mūžīgi. Tiem cilvēkiem, kuriem šodien ļoti labi klājas, vai ne, kuri ir tādi ļoti, ļoti apmierināti ar savu dzīvi, droši vien nepatīk tas, ko es saku. Viņi labprātāk dzirdētu kādu, kas saka, tā kā ir tagad, būs vienmēr. Bet man ir slikta ziņa, tā kā ir tagad, pavisam noteikti nebūs vienmēr. Un īstenībā tā ir viena no vislielākajām ilūzijām iedomāties, ka pasaule vienmēr būs tāda, kāda viņa ir tagad. Bet tiem no jums, kam šobrīd varbūt ir grūti, kuriem sāp, kuriem dzīvē kaut kas nav kārtībā, kuriem ir vajadzīga pestīšana, šī ir Bībeles vēsts. Nenovienādo esošo lietu stāvokli ar Dieva galējo gribu, nenovienādo esošo lietu stāvokli ar to, kāds viņš vienīgais var būt, bet apzinies, ka Dievs grib darīt kaut ko jaunu. Un tas ir bībliskais koncepts. Ir kāds spēks, kas ir pāri par esošo lietu kārtību, kas grib šo lietu kārtību mainīt, kas grib piešķirt mūsu dzīvēm jaunu saturu. Tā tad ir esošā pasaule un ir tā pasaule, kas vēl nāk. Ir Dievs, kurš ir ne tikai radījis to, kas ir, bet viņš rada aizvien kaut ko jaunu. Un šādā nozīmē Bībeles, starp citu, ir ļoti praktiska grāmata, viņa nepārtraukti, māca mūs, kā mēs varam nepalikt pie tā vecā un doties pretī kaut kam jaunam. Es nezinu, vai man izdevās izskaidrot to, ka eksistē dalījums starp debesīm un zemi, starp Dievu valstību un šo pasauli, kurā mēs esam, bet šis dalījums nav tāds, ka šī pasaule mūžīgi būs tāda, kāda viņa ir, un paralēli ir viena cita realitāte, bet tas dalījums ir tajā, ka tāda, kāda pasaule ir tagad, viņa nebūs mūžīga, viņa būs citāda, un šī pasaule, kas nāk, ir radikāli atšķirīga no tās pasaules, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Ja mums sākumā liekas, ka esošais lietu stāvoklis ir nemaināms, vai jūs neesat kādreiz pieķēruši sevi pie tādas domas, vai ne, ka manā dzīvē ir kaut kādas lietas, ar kurām es netieku galā, man ir kaut kādas problēmas, jautājumi, attiecības, samežģījumi, veselības, grūtības un tā tālāk. Un tā vien liekas, ka tas tā vienmēr būs. Un bibliskā vēsts saka, ir kāds, kas var tev palīdzēt, ir kāds, kas grib tevi atpestīt, ir kāds, kas grib lietas mainīt. Esošais vēl neizsaka visu. Viss var mainīties un viss mainīsies. Un ja jūs šo lietu saprotat ļoti skaidri, piedodiet, ka es tik ilgi par to runāju, tad jūs sapratīsiet, ka kristietība savā dziļākajā būtībā ir saprotama tikai caur nākotnes perspektīvu. Ja tu gribi saprast, par ko ir runa jaunajā derībā, par ko ir runa evaņģēlijos, par ko vispār teoloģijā ir runa, tad runa ir par šo lietu. Par to, ka mēs skatāmies uz pasauli, kas vēl nāk, un mēs mēģinām saprast, kas tas ir, ko Dievs mums piedāvā, kurp viņš mūs ved, un mēs mācamies orientēt savu dzīvi, iegrozīt savu dzīvi. Nevis
tā, lai mēs vienkārši tagad tā ērti iekārtotos un ieaijātu sevi šajā sajūtā, ka tā kā ir lietas tagad, tādas viņas būs mūžīgi, līdz ar to mums viņām vienkārši ir jāpielāgojās, jāpieņem tas, bet mums ir jāorientē sava dzīve uz to nākotni. Jo tā, kā lietas ir tagad, viņas nebūs vienmēr. Tas nozīmē, ka tas, kurš ir ideāli piemērots esošai pasaulē, visticamāk nebūs piemērots tai pasaulē, kas nāk. Iedomājieties, cik jocīga, bet reizē vienkārši doma un secinājums. Ja tu pārāk pieķeries tam, kas ir pārējošs, tad tu pārēji, tu pabeidzies līdz ar to pārējošo. Tāpēc kristietības galvenais izaicinājums ir, kā mums pravietiski saprast, nākotnē ieskatīties, ko Dievs vispār veido no mums. Iedomāties, ka Dievs ir izveidojis šo pasauli līdz galam tādu, kādu viņi ir, un ar tas arī ir viss, ir vislielākais neprāts. Un gal galā, ja jūs neticat manu, jūs neticat Bībelē, jūs varat pajautāt zinātnē, un viņi jums vairāk par visiem pastāstīs to, ka šī pasaule atrodas nepārtrauktā evolūcijas procesā. Bija laiks, kad dzīvība nebija, un tu skatījies uz šo pasauli, un tev likās, dzīvība nav iespējama. Bet nē, izrādās dzīvība ir iespējama, sākās pilnīgi jauns periods. Tad kādu laiku ir dzīvība, un liekas, tā dzīvība ir vienkārši zaļa zāle laukā. Bet izrādās, nē, dzīvība var sasniegt jaunas līmeņas, var parādīties apziņa. Aizvien top kaut kas jauns. Un tāpēc visi izcilie kristīgie teologi, gan senatnē, gan ir tīpaši mūsdienās, par to ir runājuši. Ja jūs gribat vairāk kaut ko lasīt, jūs varat lasīt tādus izcils vīrus kā Jürgen Moltmann, kurš ir ļoti daudz rakstījis, viņa centrālais darbs ir Theology of Hope, teologija der Hoffnung, tātad cerības teoloģija, kurā viņš ļoti skaidri šo parāda. Kristietība ir nākotnes reliģija. Kristietība ir reliģija, kura mūs aicina doties tajā lielajā gājienā laukā no Ēģiptes pretī apsolītajai zemē, no esošā uz to, kas vēl tikai tā top. Jūs varat lasīt tādu autoru kā Ted Peters, kas ir viens izcils luterāņu teologs, sistemātiskais teologs, kurš arī ļoti daudz runā par to, ka mēs dzīvojam pretī kādai nākotnē. Tātad kristietība ir viscaur orientēta uz šo Dieva doto nākotni. Un pestīšana nozīmē, miļie draugi, ka mēs neesam līdz galam un nesaraujami savažoti ar to, kā lietas šobrīd ir, bet mēs drīkstam cerēt un domāt, ka mūsu dzīve var būt labāka nekā līdz šim. Un tā ir viena svarīga doma. Es gribētu pie tās mazliet apstāties, draugi. Jūsu dzīve var būt labāka. Es nezinu, ko tas nozīmē. Jūs varat paši atbildēt. Viņa var būt labāka. Un tā ir mūsu problēma. Mēs nerealizējam savu potenciālu. Mēs vēl neesam tādi, kādi mēs varam būt. Un Kristus saka, nāc man līdz, es tev parādīšu ceļu, kādā lietas var būt citādas un kļūt citādas. Jaunajā derībā par to daudz tiek runāts dažādos veidos. Piemēram, apostols Pāvils par to raksta sacīdams, ka mūsu patiesā piederība ir debesīm. Mēs dzīvojam šeit, bet mēs esam debesu pilsoņi. Un pirmā brīdī atkal liekas, aha, mēs esam te no debesīm nākuši iemesti tajā ļaunajā pasaulē, kā grieķi to domāja, vai ne, ieslodzīti šeit vienkārši uz īsu brīdi, nezinu kāpēc, bet mums patiesībā mēs piederam vienam ontoloģiski citam līmenim. Bet nē, viņš runā par to, ka mēs savā sirdī kā kristīgi cilvēki piederam jau tam, ko Dievs rada. Bet tai pašā laikā, protams, mēs dzīvojam pasaulē, kura vēl ir pilna ar vecajām kopsakarībām. Mēs esam spiesti rēķināties ar to, kas šobrīd pasaulē valda, bet mēs jau iekšēji piederam un gribam piederēt pēc tā, kas vēl nāk, pēc tā, kas ir tur augšā. Kādā citā vietā Kolosiešu vēstulē viņš tā skaisti saka. Viņš saka, savas domas vēciet uz augšu, uz Kristu, kur viņš ir pie tēva labās rokas, kur viņš mums rāda mūsu nākotni, kur viņš rāda mums mūsu iespējas. Domājiet par viņu, jo tas ir tas, kam jūs patiesībā piederat. Un līdz ar to šī pasaule, miļie draugi, ir nepārtraukta cīņa. Mēs par to runājām arī vakar jau Bībeles studijā. Un par to varam lasīt dažādās Bībeles vietās, kur notiek nepārtraukta spriedze starp šo veco un jauno. Jo tas vecais, viņš jau nav pavisam slikts,
kaut kādā ziņā tas ir viens svarīgs posms bijis. Bērnība, piemēram, jau nav slikta, tikai tāpēc, ka mēs esam izauguši lieli cilvēki. Varbūt taisa notrād, bērnībā ir ļoti daudz labas lietas. Bet tajā pašā laikā jūs zināt, kā tas ir, kā piemēram top cilvēks, ka no vienas puses tu audz un tu gribētu būt nobriedis cilvēks, bet kaut kas no tās bērnības tā kā vēl tam pretojās. Tā ir tāda nepārtraukta spriedze un savā ziņā cīņa. Ja jūs gribat saprast Bībeles šīs iekšējās spriedzes un cīņas, kas tur ir aprakstītas, es jūs ļoti lūdzu aizdomāties, ka runa ir nevis par kaut kādiem tādiem mistiskiem, statiskiem spēkiem, paralēlām realitātēm, bet runa ir tieši par šo attīstību laikā. Cilvēka attīstība pretī viņa potenciālam, sabiedrības attīstība pretī viņas potenciālam, šīs pasaules attīstību pretī tam, kas viņa var būt. Un šajā procesā, kā mēs esam daudzreiz to mūsu draudzē runājuši, šajā procesā ir vairāk stadijas. Proti, lai taptu kaut kas jauns vecajam, ir zināmā mērā jābeidzas un jādod vieta jaunajam. Un tas ir tas, ko daudz mūsdienu teologi saskata kā tādu matricu arī pašā evaņģēlija centrālajā vēstījumā par Jēzus dzīvi, nāvi un augšām celšanos. Arī pie Jēzus mēs varētu sacīt, lai viņš varētu īstenot savu uzdevumu, viņam bija jānomirst. Viņam bija jānodzīvo cilvēka dzīve līdz galam, jāpabeidz šī dzīve, lai viņš varētu augšām celties kā Kristus, kā tas, kurš pār kuru nāve un fiziski ierobežojumi vairs nevalda. Tātad no vienas puses vecais mirst, kaut kas mirst mūsos, lai tā vietā kaut kas jauns dzimtu, lai augšām celtos tas vecais kādā pavisam jaunā pakāpē, jaunā līmenī, jaunā veidolā. Jeb, ja gribat pateikšu to vecajā valodā ļoti tā drastiski, proti mēs esam liecinieki tam, kā šajā pasaulē velna valstība tiek nojaukta un Dieva valstība tiek uzcelta. Nu, tie ir tādi lieli vārdi, bet patiesībā runa ir tieši par šo. Aplamās lietas tiek pakāpeniski izgaismotas, tiek pakāpeniski apkarotas, un tā vietā tiek radīts kaut kas jauns, labāks, pilnvērtīgāks, skaistāks. Tādā veidā mūsu dzīve iegūst savu virzību un savu jēgu. Interesanti, ka šis process, viņš ietver visdažādākos cilvēka dzīves līmeņus. Piemēram, viens tāds spilgts piemērs ir, ka jāmirst ir kaut kādām arī mūsu vecajām domāšanām, mūsu vecajiem priekšstatiem par Dievu, lai tā vietā dzimtu kaut kas jauns. Piemēram, vecā derība ir pilna ar šiem aicinājumiem atmest savus elkus un tā vietā pievēsties tam, kas ir dzīvais Dievs. Par ko ir stāsts? Stāsts ir tieši par to, ka mēs dzīvojam kaut kādā vienā izpratnē par Dievu, bet tā ierobežo mūsu iespēju to redzēt, kas patiesībā Dievs ir un ko viņš patiesībā mums ir paredzējis. Tāpēc tiem mūsu priekšstatiem kaut kādā brīdī ir jāsašķeļās, viņiem ir jāaiziet bojā, tai čaulē ir jāsaplīst, lai mēs varētu izaugt un lai mēs varētu redzēt vairāk nekā līdz šim. Par to runā, piemēram, interesantais kontrasts ar Bābeles torņa stāstu un vasarsvētku stāstu. Jūs zināt, tie ir tādi gandrīz paralēli notikumi, kur Bābeles tornis runā par to, kā cilvēki mēģina uzkonstruēt tādu sabiedrību, kurā visi runā vienā valodā, kur visi domā vienā veidā, kur ir tāda skaidra piramīdāla struktūra, hierarhija, vai ne, visi tā ļoti sakārtoti. Un liels ir mūsu pārsteigums, ka Dievs nolaižās un viņš traucē šādu torni cilvēkiem uzcelt. Cilvēki vienmēr ir domājuši, ka mēs būsim laimīgi tad, ja mēs uztaisīsim vienu tādu dzelžainu kārtību un sistēmu, kura tad atbildēs uz visiem jautājumiem. Dzīvais Dievs tam pretojas, viņš jauc laukā mūsu vecos plānus, mūsu vecos priekšstatus, mūsu iepriekšējos pieņēmumus. Dievs darbojās kā tāds, kas traucē to torni uzcelt. Un savukārt pretstatā tam, jūs zināt, viņš nolaidās pie Bābeles toņa cēlājiem, viņš sajauca viņu valodu, ja, lai viņi nevarētu to vienoto struktūru izveidot. Ļoti interesants tēls. Un savukārt jaunajā derībā, mans kolēģis jau divkalpojumā lasījumu no vasarsvētku dienas, kur kristieši ir kopā, un pēkšņi viņi viens otru saprot, kaut arī viņi runā dažādās valodās. Bābeles torņa cēlāji gribēja panākt, ka visi runā vienā valodā un tādā veidā mēģināja panākt
problēmu risinājam. Vasarasvētku notikums saka, mēs esam dažādi, bet mēs varam atrast veidu, kā mēs viens otru dzirdam un saprotam. Un tas ir tas, ko Dievs rada. Tātad ir kaut kādi reliģiskie priekšstati un schēmas, kuras Dievs iznīdē un grib iznīdēt, ja tādu viks teikt, vai grib mainīt mūsu priekšstatus par viņu pašu. Un no otras puses ir kaut kādas lietas, kuras viņš no jauna mums māca un dod. Bet tā problēma, draugi, ir tajā, ka mēs visi esam tās vecās sistēmas, šobrīd pastāvošās sistēmas auglis un produkts. Padomājiet arī par šo lietu, miļie draugi. Kā gan mūsu dzīvē var sākties kaut kas jauns, ja viss, ko mēs zinām un viss, kas mēs esam, ir tās vecās sistēmas radīts? Ja jūs to labi apdomāsiet, jūs sapratīsiet, kāpēc kristieši tik ļoti uzsver, ka cilvēks nevar pats sevi atpestīt. Tāpēc, ka tad, kad tu mēģini pats sevi atpestīt, tā galvenā problēma ir tā, ka tas pestītājs ir tikpat samaitāts kā tas, kuru grib pestīt, vai ne? Un tu tur mēģini sevi pieregulēt, bet īstenībā tas veids, kā tu regulē, ir tava galvenā problēma. Un tieši tāpēc, ka mēs visi esam piederīgi tajai vecajai sistēmai, vispār ir jautājums, kā tad šī sistēma var tikt mainīta, kādā veidā mēs varam piedzīvot kādu radikālu izrāvienu, radikālu pārmaiņu. Jānotiek faktiski brīnumam, lai rastos kaut kas jauns. Pie tam ir jānotiek nevis vienkārši kaut kam, bet ir jānotiek kādam procesam, kā dēļ mēs varētu tad tiešām savas domas mainīt un savu pasaules izjūtu, un līdz ar to arī paši mainīties. Un tā vecajā derībā, cauri ilgām pēc šīs citādās dzīves un daudzām lūkšanām, veidojas priekšstats par Mesiju. Par to, ka ir vajadzīgs kāds, kurš iemiesotu jau tagad to nākotnes perspektīvu. Jo, ja mūsu vidū nav neviena, kas pazītu to pasauli, kas nāk, mums ir ļoti sarežģīti viņai tuvoties. Nu, piemēram, es vienkārši varētu jums uzdot dažādas kontroli jautājumus. Viens no tādiem jautājumiem ir, nu, piemēram, atbildiet man uz jautājumu, kam ir jāmainās, kam ir jānotiek savādāk pie jums vai pie mūsu, nezinu, tautas vai pie mūsu valsts, lai lietas būtu savādāk. Jā, mēs varam pafantazēt, mēs varam iedomāties, kā būtu labāk, bet mēs īstenībā bieži vien nezinām atbildes. Tāpēc, ka mēs varam vienkārši pašķendēties, mēs varam pakritizēt sevi un citus, bet mēs nezinām, kā problēmas risināt. Kāpēc? Tāpēc, ka ja mēs zinātu, mēs viņus vienkārši atrisinātu. Bet tā vietā jau mēs runājam par to, cik viss ir slikti, kā visam ir jāmainās un tā tālāk, bet mēs nezinām, kā to izdarīt. Un kāpēc mēs to nezinām ir? Tāpēc, ka mēs esam tie, kas mēs esam. Mazs bērns, kuram ir atkal 4-5 gadi, nu viņš nezin, kas ir augstākā matemātika. Viņš nezin, kas tas vispār ir, ko viņš nezin. Un tāpēc Bībele runā par to, ka lai šīs pārmaiņas varētu notikt, mums ir svarīgi sastapties ar kaut ko, kas, kā jau sacīju, iemieso vai atnes, padara mums tuvāku, saprotamāku, padara mums atdarināšanai pieejamu šo jauno, citādo dzīves modeli. Un tas ir tas, kas ir Kristus. Es nezinu, vai jūs tā salikāt kopā to, ko mēs runājām aizvadītajās dienās. Ka šajā pasaulē mēs dzīvojam, un mums ir kaut kas labs, par ko mēs priecājamies, un kaut kas bēdīgs. Ir kaut kādas varas, kas mūs tura savā gūstā, Ēģiptes faraons, mūsu grēki, mūsu bērnības traumas, ļoti dažādos līmeņos, ļoti dažādi ir šie spēki, kas mūs tura savā varā. Kā mēs varam piedzīvot kaut kādu pārmaiņu? Mums ir vajadzīgs kāds, kurš padara redzamu alternatīvu, citu dzīvi. Tātad, jau vecajā derībā rodas šī izpratne par to, ka nāks Mesija. Nāks kāds, tātad Dieva izredzētais, Dieva īpaši šajā amatā ieceltais, ja tā drīkst sacīt, kāds mistisks kāds, kurš būs sākums vienam jaunam posmam, kurš atnesīs to jauno pasauli, kurš nodibinās Dieva valstību, kurš padarīs debesis atvērtas un pieejamas mums, kas viņus meklējam. Bet sākotnēji vecajā derībā cilvēki to saprata tīri ārēji, politiski, triumfāli, ka lūk atnāks viens karavīrs, viens satriecošs vadonis,
kurš visus noliks īstajās vietās, kurš tātad piešķirs mums uzvaru, kurš savā ziņā mūsu vietā lietas izcīnīs, nošķirs labo no ļauno, ļaunā, ļaunais aizies bojā, labais paliks. Lūk, kas ir Mesijas uzdevums. Būt par šo jaunās pasaules atnesēju vēstnesi un reizēju iemiesotāju. Un ebrejis daudzajādā ziņā līdz pat šim brīdim pieturās pie šīs koncepcijas, ir tīpaši tāpēc, lai pasvītrotu savu atšķirību no kristiešiem. Bet tas neparastais, ko piedzīvoja Kristus mācekļi, ko Jēzus viņiem iemācīja, ir, ka šāds Mesija, kurš nāk vienkārši ar zobenu rokās un nošķir labo no ļaunā, ja jūs mazliet padomājat, šāds Mesija nevis atnes jaunu laikmetu, bet vienkārši nošķir labo no ļaunā. Viņš nošķir tajā esošajā to, kas ir labs, no tā, kas nav vēl labs. Bet to mums šobrīd nevajag, jo šobrīd mēs visi esam daļa no vecās sistēmas. Mums ir vajadzīgs nevis kāds, kas tagad atnāk un mūs sadala divās grupās. Tie ir daudz maz nobriedušāk un tie ir daudz maz nedobriedušāk. Bet mums ir vajadzīgs kāds, kas mums ļautu vispār kļūt citiem dziļākiem, patiesākiem cilvēkiem. Un tāpēc tas ģeniālais jaunās derības pieteikums ir, ka Mesijam ir jānāk divreiz. Ka pirmo reizi viņš nenāk uzreiz nošķirt labo no ļaunā, jo tāpēc, ka tas jau paredzētu, ka tas labais jau ir, bet labā vēl nav. Bet tāpēc pirmo reizi Mesija atnāk nevis, lai nošķirtu, bet lai iesētu sēklu, lai iesāktu vienu procesu, kura uzdevums ir šo pasauli mainīt, mūs mainīt, ļaut mums visiem augt, ļaut mums kļūt citādiem. Man nav īpaši daudz laika tajā visā, bet es gribu sacīt, ka jā, jau vecajā derībā mēs to redzam un pavisam noteikti pie kristiešiem, tas vēlāk tiek īpašā veidā izcelts, ka Kristus vai Mesija nāk divas reizes. Pirmo reizi viņš ir neatpazīstams gandrīz, viņš nāk inkognito, viņš nāk neuzkrītošā veidā, teologiem patīk lietot vārdu kenosis, kenotiskā veidā, iztukšojot sevi, pieņemot kalpa lomu, proti pieņemot vienkārši cilvēka dzīvi. Un nodzīvojot vienu pilnvērtīgu, patiesu cilvēka dzīvi. Tad viņš dod mums laiku, lai caur šo viņa dzīvi, caur šo viņa dzīves piemēru un caur to, kas viņš ir, mēs varētu augt un veidoties. Lai tad laiku beigās viņš nāktu vēlreiz un šajā brīdī nošķirtu vēlreiz to, kas ir labs, no tā, kas nav labs, to, kam ir nākotne, no tā, kam nākotnes nav. Tas neparastais tātad kristiešu izpratnē ir tas, ka Dievs mums palīdz caur to, ka viņš parāda mums, ko nozīmē dzīve Dieva valstībā. Kā izskatās tāda cilvēka dzīve un domāšana, kurš ir sakņots nevis pagātnē, nevis esošajā lietu stāvoklī, bet kurš ir pievērsts tam stāvoklim, kuru Dievs mums ir paredzējis, tai pasaulē, kas vēl tikai nāk. Tā jūs varat saprast, mazliet citādā veidā, visu šos teicienus un teikumus, ka Kristus ir nācis no debesīm, viņš ir nācis no tās valstības, kurai mēs virzamies pretī, un viņš ir iemiesojies šeit. Ja? Tātad varētu sacīt tā, mūsu vidū parādās viens nobriedis cilvēks. Mūsu bērnu pusaudžu vidū, kur mēs tur plēšamies viens ar otru, nesaprotam ne rīta, ne vakar, parādās kāds, kurš mums mazliet rāda ceļu. Un līdz ar to, pateicoties viņam, mūsos sāk notikt procesi. Tas ir kā Bībele, es jums vienkārši pakāpeniski stāstu to, kā Bībele rāda šīs pasaules vēsturi. Tātad Dievs rada šo pasauli, viņš iekārto viņu, viņa ir daudzajādā ziņā laba, daudzajādā ziņā vēl arvien nepilnīga, tad viņš sūta visu pirms tādā, vēlreiz sacīšu, neuzkrītošā veidās Mesiju, lai tas nodzīvotu vienu cilvēka dzīvi, un tas ietver sevī arī nāvi, un tad caur šo dzīvi viņš mūs visus maina un ietekmē. Tas ir tas laiks, ko mēs šobrīd pieredzam, mīļie draugi. Jūs esat varbūt dzirdējuši Bībeles valodā jēdzienu pēdējie laiki, pēdējās dienas. Un ļoti interesanti, ka mēs tā kaut kā ļoti domājam, ka tā varbūt ir nākotne, ka tur tas Armagedons sāksies. Bet no otras puses, ja jūs lasat rūpīgi jaunās derības tekstus, tad jaunā derība par
pēdējiem laikiem sauc mūsu laikus. Viņa sauc mūsu laikus, tātad tos laikus, kuros mēs pazīstam Jēzu, kuru mums ir iespēja viņu iepazīt, mums ir iespēja no viņa mācīties, un no otras puses, kur vēl šī pasaule ir tajā pārējais procesā, kur vecais cilvēks mūsos cīnās ar jauno cilvēku un jaunais cilvēks ar veco cilvēku. Mēs esam procesā, un šis ir laiks, kurā Kristus gars mūsos darbojas un grib darboties. Šis jaunais impuls, ko reiz Dievs deva, būdams mūsu vidū, ir tas, kas rada vienas jaunas formas, kas rada šo pasauli no jauna. Jēzus to salīdzina ar rauga rūkšanu, Jēzus to salīdzina to, kā koks aug no mazas sēklas, tie ir pakāpeniski procesi, kuri šo pasauli izmaina. Tanī brīdī, kad pasaulē ir ielauzusies nākotne, kad ir ielauzusies tie pirmie astni priekšvēstneši no citādās pasaules, mums ir iespēja atsaukties šim aicinājumam un caur kristīgiem cilvēkiem, caur tiem, kas seko Kristum, kas ir kopā ar viņu, kas mācās no viņa, kas pārņem viņa garu. Šis viņa gars šo pasauli maina un rada no jauna. Viņš rada šīs pasaules vidū, kā mēs vakar runājām, kaut kādu jaunu iesākumu, un šis iesākums ir ar savu izstarojumu un ietekmi uz visu pārējo pasauli. Bet šeit es gribu, lai jūs saprotat vēl vienu lietu, draugi. Tad, kad Kristus atnāca, viņš izdarīja divas pretējas lietas. Nu, nevis pretējas, bet divas atšķirīgas lietas. Tā viena lieta ir, ka viņš mums piedāvāja jaunu iespēju. Viņš parādīja mums, kā izskatās viena normāla cilvēka dzīve. Kā viņa izskatīsies, neizbēgam. Jo vienīgā alternatīva ir aiziet bojā, agri vai vēl. Viņš parādīja mums iespēju. Kādi mēs kā cilvēki varam būt, kā mēs kā sabiedrība varam būt. Bet vienlaikus Jēzus ar savu klātbūtni izaicināja, izgaismoja un deva ļoti lielu triecienu tiem vecajiem attiecību modeļiem un vecajiem priekšstatiem un vecajai domāšanai. Un atkal šī lieta būtu jāmēģina jums tā labi saprast, tad jums Bībele atvērsies kā tāda brīnišķīga grāmata, kur stāsts ir par to, miļie draugi, ka Kristus nākšana, pirmā atnākšana, negarantē to, ka mēs katrs personiski kļūsim par nobriedušiem cilvēkiem. Bet viņa diezgan stabili garantē, ka pakāpeniski sabrūk visi vecie māņi un tie visi tie falši, tās falšās konstrukcijas, ar kurām cilvēki mēģina to veco domāšanu saturēt kopā. Un tās ir divas dažādas lietas tātad. Ja, ja jūs šo sapratīsiet, jums būs vieglāk saprast daudz Bībeles teiksim, tekstus un notikumus. Tātad vēlreiz. Jēzus piedāvā mums sekot viņam. Viņš piedāvā alternatīvu dzīvi. Bet vienlaikus viņš pasludina tiesas spriedumu tai vecajai pasaulē un dzīvei. Nu, kā tas izpaužās? Un tā tas izpaužās tā, ka, piemēram, cilvēki kādreiz varēja mierīgi cirst viens otram galvu nost. Piemēram, ja viņi uzskatīja, ka kaut kas nav pareizi, viņi varēja nocirst cilvēkam galvu. Šobrīd mēs galvas necērtam nost, tāpēc, ka mēs tā kā saprotam, ka tas ir zināms barbarisms. Tas nenozīmē, ka mēs esam kristieši. Varbūt mēs tās galvas necērtam ne jau tāpēc, ka mēs esam kristieši. Varbūt mēs viņus necērtam tāpēc, ka vienkārši nu, kaut kā nav pieņemts, kaut kā tā neērti, kaut kā it kā liekas, ka tie agrākie laiki, kaut kādi viduslaiki, kaut kādi nu, tā kā noiets etaps tas būtu, vai ne? Mēs nevarētu tagad pie doma baznīcas tur kristieši pielikt, teiksim, kauna stabu tur nopērt kādu, ja kā vecos labos laikos, ja? Mēs to vairs nevaram darīt. Un jautājums ir, a ko tā mēs varam darīt ar to ļaunumu? Ko mēs varam darīt ar to ļaunumu? Jo pavecam, nē, pavecam bija tā, kāds ir ļauns, mēs viņu nositam. Nu labi, nu viņš nosit mūs, ja viņš ir stiprāks. Bet principā, mēs vienkārši zinām, ko darīt. Labie ļaunie ļaunos nost. Cīnamies. Pateicoties Kristus vēstī, pateicoties visai tai attīstībai, kas notiek, tas kļūst diezgan sarežģīti. Tagad kāds mēģina kaut ko sākt jaunu karu, tur visu uzreiz iet ar plakātiem, nē, nē, nevajag karot, un tā tālāk un tā projām. Kā tad, lai viens normāls valsts vadītājs vada valsti, ja? Kā tad, lai viņš sakārto lietas, ja viņš vairs nevar bumbot, ko viņš grib un uzskata par labu esam? Vecā sistēma dabūjusi ir lielu triecienu, un tās triecienas izplatās, un tā vecā sistēma aizvien vairāk brūk. Savukārt, tas, ko Kristus piedāvā,
nav uzspiežams, bet tas vienmēr ir un paliek mūsu izvēles jautājums. Tāpēc es sacītu tā, Kristus negarantē to, ka mēs viņu pieņemam, mēs ar viņu savienojamies. To viņš nevar garantēt, jo tas ir atkarīgs no mūsu izvēlēm. Bet Kristus samērā droši garantē to, ka velns aizvien vairāk tiek izgaismots. Proti visi šie mūsu aplamie priekšstati par lietām tiek celti gaismā un parādās viņu absurditāte. Līdz ar to, tiem, kas Kristu pieņem, ir dota pestīšana. Proti viņiem ir dota iespēja dzīvot labāk nekā līdz šim. Bet tiem, kas Kristu nepieņem, pāri paliek tikai šis iznīcinošais aspekts. Šis tiesājošais aspekts, proti Kristus patiesībā traucē man būt nelietim. Es īsti negribu būt Kristus māceklis, bet es īsti vairs nevaru būt nelietis, kā es normāli varēju agrāk būt. Bet tagad ir kaut kāda tāda sarežģīta situācija. Es nezinu, vai man izdodas piedodiet, es saprotu, vai ne? Svētdienas dienā šādas lietas runā, tas ir pilnīgs absolūts pēc ēšanas. Bet, nu, mēģiniet lūdzu vēl mazliet paciesties ar mani. Tā doma ir tāda, ka tas, ko Kristus izdarīja, viņš izsita pamatu zem kājām vecajai pasaulē un piedāvāja alternatīvu. Tātad mēs varam to alternatīvu nepieņemt, bet tas pamats ir izsists. Jūs saprotat? Un līdz ar to Kristus nākšana ir vai nu ļoti labs notikums, vai nu briesmīgs notikums. Jo faktiski tas ir atkarīgs no tā, kā mēs attiecamies pret viņu. Ja mēs piedāvājam, ja mēs pieņemam šo viņu piedāvājumu, tad tas ir brīnišķīgs notikums, mums ir dota alternatīva. Ja mēs sakam, nē, nu lai nu ko, bet tam mēs nepiekrītu, mēs paliekam pie tā, ka pasauli mūsu acu priekšā vienkārši brūk. Viņi vienkārši iet pretī haosam. Viņi iet pretī aizvien lielākām, sarežģītākām cīņām un problēmām. Lūk, tas ir ļoti svarīgi, lai mēs saprastu, kā Bībele skatās uz pasaules vēstures lielo gaitu. Tātad mēs iedomājieties, ir vecā pasaule, diezgan briesmīga. Piramīdas augšpusē esošie ir dievi, piramīdas apakšā esošie ir vergi, kas nav nekas, bet vismaz ir kārtība. Vismaz ir viss saprotams. Dažiem tas ir ļoti izdevīgi. Tad Dievs iejaucas. Viņš to piramīdu sāk drupināt, tāpēc es pieminēju to Bābeles torni. Viņš tā kā iebilst tai vecajai sistēmai. Un viņš piedāvā jaunu sākumu. Bet rezultāts ir tāds, ka šī pasaule ieiet vienā posmā, ko sauc par pēdējiem laikiem. Viņa ieiet vienā posmā, kur viņa strauji pietuvojas jautājumam par to, kā tālāk pastāvēt, kā tālāk būt, kā mēs dzīvosim. Jo sist nost viens otru, to mēs tā kā nevaram, un ja mēs sākam viens otru sist nost, tad mēs to daram tik metodiski kā vēl nekad. Tas īsti nav ceļš, bet Kristu arī tā kā pieņemt vēl negribās. Ko mums darīt? Kā mums pastāvēt? Kas ir vēl viens posms? Pašās beigās, pēdējo laiku, pēdējās dienās, pašā kulminācijā, mēs nonākam pie ļoti paradoksālas situācijas, par ko mēs runājām arī vakar. Proti, Bībele runā par to, ka pietuvojas tas laiks, kur beigu beigās Kristus impulss, tas, kas viņš ir, tas, ko viņš mācīja, tas, kas ir viņa gars, kļūst aizvien vairāk izplatīt šajā pasaulē un vienlaikus parādās tādi krampjaini mēģinājumi atgriezties pie tās vecās domāšanas, jo pasauli jūk laukā. Es jums iedošu piemēru, piedodiet, ka tas būs tik ļoti konkrēts un tik ļoti tieši. Tas ļoti konkrētais piemērs ir migrācijas krīze, kas šobrīd skar pasauli. Proti, mēs dzīvojam šeit savā pasaulītē, mums liekas, ka mēs esam tādi civilizēti ļaudis, baltāki, gaišāki cilvēki. Tur kaut kur citur dzīvo citi cilvēki. Nu, droši vien viņi paši ir vainīgi pie tā, ka viņiem tur neiet. Un tad vienā brīdī viņi nāk pie mums ciemos, lielos daudzumos. Un jautājums ir, ko mēs daram ar to. Un ir pavisam nopietni un ļoti labi saprotami. Tā balss, kas saka, klausieties, tā lieta neiet, mums ir kaut kas jādara. Mums ir jādara kaut kas ļoti agresīvs. Mums ir jādara kaut kas ļoti ciets, ļoti as, tajā veidā, kā mēs parasti esam lietas domājuši darīt. Bet redziet, mūsdienu pasaulē tas īsti labi nedarbojas, tāpēc, ka cilvēki ar cilvēku kontaktējās, tā struktūra ir tik izplūdus, ka vienā brīdī
mēs nevaram vairs izdarīt to, ko mēs pat uzskatītu par pareizi. Jautājums ir, kā mums risināt šo krīzi? Jo tā ir reāla krīze, tā ir reāla problēma. Jautājums, kā viņu atrisināt? Ar kurām metodēm? Aiziet un nošaut visus, uz robežas nolikt automātu, kas vienkārši šauj, ja kāds nāk, tas ir risinājums. Vai varbūt kāds cits ir risinājums? Jūs saprotat, par ko es runāju šeit? Problēma ir absolūti īsta. Mēs nedrīkstētu viņu noliekt. Problēma ir tāda, kas izaicina mūsu esamību, mūsu eksistenci. Bet vienlaikus ir jautājums, ar kādām metodēm mēs to risināsim. Jārisina viņi ir. Gribās risināt ar vecajām metodēm. Bet jaunās metodes ir ļoti neskaidras. Ko vispār varētu nozīmēt? Kā varētu šo krīzi atrisināt kaut kādā savādākā veidā? Mums visbiežāk nemaz nav jausmas par to. Jo mums ir ļoti grūta un sarežģīta tas ceļš, kamēr mēs saprotam lietu patiesos cēloņus. Un tāpēc šajās pēdējās dienās, šis varbūt tikai piemērs, es neuzskatu, ka mēs varbūt dzīvojam gluži antikristu laikmetā, bet šajās pēdējās dienās Bībele saka, notiks tāda ļoti jocīga lieta, ka dažkārt būs tā, ka cilvēki, kuri nenes Kristus vārdu, būs kaut kādā ziņā kristīgāki par cilvēkiem, kas nes Kristus vārdu. Jo tā sarežģītā situācija būs tāda, ka rezultātā daudziem cilvēkiem gribēsies krist atpakaļ tajā vecajā domāšanā. Kā mēs vakar runājām? Ir kristīga terminoloģija, bet vecā domāšana. Ir kristīga it kā valoda, bet tikai nav jaunā satura. Nav tā citādā pasaule. Ir vienkārši citi vārdi. Antikrista laiks ir šīs te galējais sakāpinājums Bībeles izpratnē, kur tā tad nāk periods un posms, kurā mēs ejam cauri ļoti lielām turbulencēm. Kristus paslēpjas tur, kur neviens to nav gaidījis, un savukārt velns iepirinās tur, kur arī neviens to galīgi nav gaidījis. Un tas ir laiks, kurā, kā Bībele to apraksta, zvaigznes kustās un debesu pamati grīļojās, kas nozīmē, ka visi orientieri kļūst relatīvi, cilvēki vairs nesaprot, kas ir labs un kas ir ļauns, ko tad darīt, ko tad nedarīt, vecā sistēma nedarbojas, jaunā sistēma šķiet vēl nav radīta, kur mums palikt, kur mums, kā mums glābties tajā brīdī, kad jūra ceļas un mēs visi ejam bojā šajos lielajos plūdos. Tas ir posms, kurā, kā mēs vakar runājām, tās dzemdības sāpes kļūst gandrīz neizturamas. Jaunā un vecā pasauli nonāk tā kā konfliktā. Jaunāji jāpiedzimst, tā ir tā nākotne, bet īstenībā vecā vēl netiek ar to visu galā. Un tad mēs nonākam pie tās beigu izšķiršanās un beigu lielās cīņas, kas starp citu ir ļoti nopietna. Un es jums pateikšu vēl vienu interesantu lietu. Jānis savā apokalipses grāmatā ir optimists. Viņš runā par to, ka tā cīņa beidzās ļoti optimistiski. Arī es esmu optimists, tāpēc, ka es ticu, ka Dievs šo pasauli ir radījis, un viņš viņu vada, un viņš zina, ko mēs te visi darām labāk par mums pašiem. Bet es jums atklāšu vienu noslēpumu, ka mūsu katra personiskajā līmenī cīņas iznākums nav zināms. Šajā cīņā var notikt visdažādākās lietas. Mēs varam ļoti arī piedzīvot lielu vilšanos, jo tā ir ļoti nopietna sadursme. Kādam garam tu piederi? Kādai pasaulē tu piederi? Vecajai vai jaunajai? Ar kādām metodēm tu tajā cīnies? Un kas no tā sanāk? Tā ir ļoti nopietna, izaicinājuma pilna situācija. Un tas ir tāpēc, ka realitāte prasa savu, ir kaut kādas problēmas jārisina, jautājums, kā mēs to darīsim, no kāda skatu punkta. Un tad Bībele saka, kad ir noslēdzies šī te beigu cīņa, tad nāk tas posms un tas brīdis, par kuru visi pravieši ir ar ilgošanos uz to skatījušies, cerējuši, runājuši. Tas ir laiks, kad vecajai pasaulē, vecajam domāšanas veidam pienāk gals, un tas, kas paliek pāri savādā kārtā, ir tieši tas, ko savā laikā Kristus mums mācīja. Un viņš mums sacīja, ka ir tikai viens patiesas bauslis. Un pārī ir komentārs par to. Un šis bauslis ir mīlestības bauslis. Tad, kad šī pasaule būs sasniegusi galu, viņa būs sasniegusi nevis iznīcības punktu,
bet piepildījuma punktu. Arī par to esam runājuši, un varbūt daudz to jau zināt, ka grieķu valodā šis vārds telos, telos tu kosmu, tātad pasaules gals, pasaules telos. Šis telos nenozīmē to, ka tu aizbrauc pie klints, un tad tu vienkārši nokrīt bezdibenī, un tevis vairs nav, un ir gals klāt. Bet tas ir gala mērķis. Tas ir tā, ka tu brauc ar mašīnu, un kāds tev piemieg otrā rindā, un vienā brīdī viņš pamostās, un viņš saka, mēs jau esam galā, un tu saki, ne, vēl neesam galā. Un tas galā nenozīmē, ka mēs esam beigti, un viņš ilgodamies gaida, kad mēs būsim beigti. Bet viņš gaida to brīdi, kad mēs būsim galā, kad mēs būsim sasnieguši gala mērķi, mēs būsim sasnieguši savu piepildījumu, savu lielo iespēju. Un tā iespēja ir, ka mēs varam izveidot, un mēs būsim spiesti izveidot pasauli un sabiedrību, kurā mēs visi viens otru redzam, kurā mēs viens pret otru attiecamies kā nobrieduši cilvēki, jo ja mēs to nedarīsim, tad pieaugot mūsu tehnoloģiskajām iespējām un kopējai sarežģītības pakāpei, mēs visticamāk tajā Armagedonā aiziesim bojā. Visi vai vismaz lielu daļu no mums. Tas ir tas, kā Bībele to iezīmē. Un ja jūs esat dzirdējuši, ka pasaules galā tur beigās būs lielā beigu tiesa, kur Dievs tiesās visus dzīvos un mirušos, tad es jau esmu jums iezīmējis šo tiesu, un mans kolēģis vakar to iezīmēja, sacīdams, ka tas, kurš nāks tiesāt, būs Kristus. To jūs sakat atkal katru dienu, ne, bet katru svētdienu vismaz ticības apliecībā dievkalpojumā. Vai ne? Es ticu uz Jēzu Kristu, kurš ir augšām cēlies, uzkāpis debesīs, sēdies pie tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Tas nav tēvs, kurš tiesā pasauli un Jēzus stāv un saka, tētī, tu tikai nesit viņiem, sit man. Nē. Trīsvienība nav sašķelta savā starpā. Stāsti pavisam par kaut ko citu. Kristus ir tas, kurš ir kritērijs dzīviem un mirušiem. Tātad tiem, kas ir tagad un tiem, kas ir bijuši, mūsu dzīves galvenais kritērijs ir Jēzus. Ja gribat sacīt, vēl varat sacīt tā, beigu tiesa ir kā tāds liels filtrs, nu tā kā siets. Un tad, nu teiksim, mušas lido mums šeit arī apkārt, vai ne, mēs ieliekam logā moskītu tīklu. Un tā esi beigu tiesa moskītiem, jo viņi lido normāli kā moskīti, viņi grib reku, viņiem jau ir gardīgi, gards kumosiņš, un viņi tinkš atcitās un krīt uz zemi. Nu, es nezinu, vai viņi atcitās, bet, nu, katrā ziņā viņi netiek cauri, un viņi saprot, viss, cauri ir tālāk, es netieku. Tieši šāda ir Bībeles izpratne par to, ka kādā brīdī tā vecā pasaule un vecā domāšana, tā mūsu netaisnā samaitātā, pasauli un veids, kā mēs viens ar otru attiecības veidojam, ka tam būs pielikts punkts. Tā vienkārši tālāk nevarēs darīt. Ja kāds to mēģina tālāk tādā veidā darīt, tad viss šī pasaule iet bojā. Tāpēc tā ir ļoti nopietna lieta. Un tas nozīmē, ka mūsu dzīve tiek izvērtēta, iepratī Kristum, lai saprastu, vai, es tieši to jums jau teicu, lai saprastu, vai mēs piedaram tikai šai pasaulē, vai arī tai pasaulē, kas nāk. Vai mums ir ieejas karte debesīs? Es tad dzirdējuši to, ka debesīs tur ir tie pērļu vārti. Un kas tur stāv parasti? Vārtsargs. Mēs te pa veco kareivi klausījāmies pasaku pirms kādu laiku. Bet tur esot Pēters ar savām atslēgām, jo viņam Jēzus iedeva atslēgas debesu valstības, vai ne? Un viņš stāv un viņš izvērtē mūs, vai ne? Viņš laiz iekšā vai nelaiž iekšā. Tas ir tas stāsts. Bet īstenībā, mīļie draugi, jā, jautājums patiešām ir ļoti nopietns. Vai mums ir ieeja tajā nākotnē? Vai mēs esam piederīgi nākotnē? Vai mēs esam piederīgi tai pasaulē, kura vēl tikai top? Jeb mēs esam piederīgi šai pasaulē un līdz ar sietu ar mums notiek tāpat kā ar mušām. Mēs vienkārši atduramies pret viņu. Apostols Pāvils to kādā citā vietā salīdzina ar tādu uguns mūri, kam tu ej cauri. Un viss liekais nodeg nost, paliek tikai tas, kas ir vērtīgs. Zelts un sudraps un dārgakmeņi un tā tālāk, bet salmi un zari un koki un visādas citas lietas, tās vienkārši sadeg. Un starp citu, tāpēc kristieši kristījās, lai samērcētos, lai viņi varētu tikt caur tai ugunī, bet tas tā. Bet tā pamatdoma tā tad ir tāda, ka vēlreiz, šī pasaule tāda, kāda viņa ir tagad, nebūs mūžīga. Ir kaut kāda robeža, ko Dievs ir nolicis.
lai tā robeža nebūtu nežēlīga, vēl pirms tam, kad viņš ir nolēmis šo tiesu spriest, viņš inkognito atnāk pie mums un viņš piedāvā mums alternatīvu. Viņš saka, jūs varat jau tagad dzīvot kā mani bērni. Jūs varat jau tagad sākt dzīvot tā, kā jūs dzīvosiet debesīs. Un tā ir galvenā kļūda, ko kristieši parasti izdara. Viņi domā tā, šeit ir mana dzīve. Te ir tā, ka nu visādi cilvēki dzīvo man apkārt, nepārāk man viņi patīk, godīgi sakot man arī, ja, un tā tālāk. Bet nu kaut kā jānoturās ir. Nu tā, lai Dievam nebūtu ko man pārmest. Man atnāk viens cilvēks, man viņš nepatīk. Bet es viņu neko nesaku slikt, es pasmaidu, es saku, vai cik jauki. Un tā. Un tad Dievs saprot, ka es esmu okay, un tad es iešu debesīs. Bet saprotat, tā problēma ir tā, ka es ieju debesīs, un tur atkal ir cilvēki. Jūs saprotat domu? Mēs esam nederīgi tai dzīvē debesīs, jo tas nav stāsts par telpu, tas ir stāsts par laiku, tas ir stāsts par attiecību modeli. Un tāpēc tieši tas ir tas svarīgais, vai nu tu mācies dzīvot savādāk jau tagad, un tā tu vari iet arī debesīs. O, veco brāli, tu vēl ar vienu te pat esi, ja? Cik jauki tev redzēt. Un tu esi iemācījies to darīt. Vai arī tu ieiekšā un tev ir pilnīgs ārprāts, jo izrādās, domājies, nomiršu, būs beidzot miers no viņiem visiem. Nekā, visi ir priekšā akal kā štiki un vienkārši gaida man. Varbūt tas ir veids, kā saprast, kas ir Elle, ja? Nu labi, bet tas nozīmē, mīļie draugi, mums ir dots šis pārējais posms. Mēs dzīvojam pēdējos laikos pirms ieiešanas debesīs. Mēs dzīvojam pēdējā laikā. O, sabiedrība varbūt atrodas vēl krietnu gabalu no pasaules gala. Starp citu, ja kāds man jautā, vai pasaules gals ir tu, es saku visticamāk, nē. Nu nav vēl tāda pazīmes, tādas, es nezinu, vai jūs redzat tādas, nu ne, kaut kādas pazīmes varbūt ir. Ka sabiedrība būtu kļuvusi ļoti, ļoti, ļoti mīloša. Ka reāli, nu tulītās jau viss ir, jau paradīze jau ir sākusies. Gals ir tuvu, ja, mēs jau, es jau jūtu, es jau redzu, jau torņi jau tuvojas, mēs tulīt piebrauksim, ja. Nē, man tāds ceļot ir diezgan tāls ceļš ir ejams, vai ne, kā sabiedrībai. Bet mums kā individiem tas viss sarežģītāk, mums tā dzīvīte ir maķinīt īsāk. Un mums ir svarīgi šīs dzīves laikā paspēt, taisa pēdējās dienās, kas mums vēl ir dotas, paspēt mainīties, paspēt pielāgoties tai nākotnei, kuru Dievs mums rāda. Jo viņš saka vēlreiz, tā kā ir tagad, nebūs mūžīgi. Un tāpēc pasaules gals globālajā līmenī un pasaules gals personiskajā līmenī ir divas ļoti interesanti saistītas un reizē dažādas lietas. Un cilvēki kādreiz domā, nu jā, nu pasaules gals, kas to zina, kas tad, kad tas būs vai ne un tā. Bet īstenībā mūsu dzīves noslēgums, kas mēs zinām, cik daudz mums laiks ir dots. Jautājums ir ļoti nopietnas īstenībā. Un tad vienkārši pienāk viens punkts un viss, un tu esi savu dzīvi pabeidzis. Un tagad tāds, kāds tu esi, visa tā tava dzīve ar visām tām jēdzībām un nejēdzībām, kas tajā dzīvē ir, kā tāda, viņa arī tad tiek iemūžināta, viņa tad arī iegūst savu vietu šajā te kopējā ainā, kopskatā. Tad, kad beigu tiesa ir notikusi, nāk jaunā Jeruzāleme, kas ir ļoti interesanti. Bībele apraksta nākamo pasauli kā jauno Jeruzāleme. Un Jeruzāleme bija kas? Tā bija pilsēta. Un kas ir pilsēta? Tā ir vieta, kur dzīvo daudz un dažādi cilvēki, un viņi savā starpā sadarbojas, lai veidot kaut ko vienu. Un tāpēc, mīļie draugi, man ir labas un sliktas ziņas atkarībā no jūsu personības tipa, bet principā ir tā, ka stāsti par mūsu attiecībām ar citiem cilvēkiem, un mums ir viņās jāprogresē. Mums ir vērts viņās progresēt šajās attiecībās, tāpēc kā tā ir arī mūsu nākotne. Un īstenībā no tā, kā mēs veidojam šīs attiecības tagad, ir atkarīgs tas, kāda mēs esam, un cik daudz mēs esam vai neesam gatavi vispār kaut ko citu pieredzēt. Jaunā Jeruzāleme ir cilvēku kopība, un šī cilvēku kopība ir tā, kas mūs dara laimīgus, vai nelaimīgus. Un savukārt Elle ir situācija, ka tu esi nodzīvojis visu savu dzīvi, un tu apzinies, ka tu tā arī neesi pieslēdzies tam nākotnes ceļam, ko Kristus dāvināja. Vai kā apustulis Jānis to savā evaņģēlijā raksta, tev nav mūžīgā dzīvība. Es domāju, kas ir mūžīgā dzīvība? Mūžīgā dzīvība ir balva par to, ka es te labi uzvedos.
Nu, tā ļoti bieži kristieši to interpretē. Šeit ir tā diezgan skarbi apstākļi, bet man ir ļoti labi jāuzvedās, ļoti, ļoti labi jāuzvedās. Un ja es ļoti labi uzvedīšos un būšu mācējis labi uzvesties, tad pie tiem pērļu vārtiem tā tad man tie vārti atdarīsies un es iešu un es tur ēdīšu pie galdiem ilgi un dikti. Bet viens pats, jā, tas ļoti labi piepildi, jā. Drošības labi viens pats, jā. Bet apostols Jānis saka, ka mūžīgā dzīvība ir jau tagad. Kam ir dēls, tam ir mūžīgā dzīvība. Tātad, kas ir savienots ar Kristu, tas ir jau iegājis šajā dzīves modelī, kas ir tas mūžīgais, tas nākotnes dzīves modelis. Un to mēs te mācamies, tā skaitā, šādos un līdzīgos pasākumos. Mēs mācamies būt piederīgi tam nākotnes modelim. Tas ir, kas ir mūžīgā dzīvība. Mūžīgā dzīvība nav balva par labu uzvedību. Mūžīgā dzīvība ir viens dzīves veids, kur pati tā dzīve ir balva. Ja, tas ir tā kā, ja divi cilvēki viens otru mīl un grib viens ar otru būt kopā, tad ir diezgan muļķīgi viņiem jautāt, kas man par to būs, ka es ar tevi būšu kopā. Kāda balva man pienākās? Īstenībā būt kopā ar to cilvēku, kur tu mīli, arī ir tā vislielākā balva, kāda vien ir iespējama. Tieši tāpat dzīves un patiesas attiecības ar Dievu arī ir tas prieks, par ko Bībele runā. Un tas sākas jau tagad, un drīkst sākties, un grib sākties jau tagad. Tāds ir šis lielais nākotnes ieskicējums, mīļie draugi. Mazliet tādā haotiskā veidā, un tomēr es mēģināju jums viņu izstāstīt. Ir dualisms starp šo pasauli un to, kas nāk. Šis dualisms nav ontoloģisks, tas nav tā, ka mēs vienkārši pārceļamies citā kontinentā, tādi paši, bet stāsts ir par transformāciju, par starpību starp dzīvi pirms pārmaiņām, pirms transformācijas un dzīvi pēc transformācijas. Tās ir kā divas dažādas pasaules, tie ir kā divi dažādi cilvēki, tie ir kā divi dažādi laikmeti. Un šajā pārējā izšķirošā atslēga ir Kristus, kurš šajā pusē būdams tāds pats kā mēs visi citi, reprezentē to, kas ir viņpus beigu tiesai, to, kas ir no debesīm nācis, to, kas ir piederīgs tai nākotnes pasaulē. Un mūsu galvenā iespēja un uzdevums un privilēģija ir sekojot Kristum nonākt šajā debesu valstībā. Te es vēlreiz atkārtošu piedodieties vairāk vēršošai gadījumā pie tiem, kas varbūt mazāk esat tiešā veidā mūs klausījušies. Es atgādināšu notikumu Filipa Cezarejā, jau pieminēju, kur apostulim Pēterim tiek dots debesu valstības atslēgas, vai ne? Un jūs zināt, kā tas notikums izvēršās. Jēzus jau labu laiku ir bijis kopā ar saviem mācekļiem, pēkšņi viņš viņam jautā, sakiet, ko cilvēki saka par mani. Un viņi tur saka, nu viens saka, tu esi Jeremija un Ēlija un kāds cits no praviešiem, tā tālāk. Un tad viņš saka, ko jūs sakat, kas es esmu? Jūs labs jautājums, kas Jēzus ir? Viens padomu devējs, ko mēs varam tur, nē, nu vispār jau tāds sakarīgs, bet mēs zinām labāk. Vai arī Pēteris saka, tu esi Kristus, tu esi Mesija, tu esi šis izredzētais, nākotnes cilvēks, tu esi tas, kas nācis no debesīm. Viņš saka, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Un Jēzus viņam saka, svētīgs tu esi Simon Jonas dēls, jo mies un asins tev to neatklāja. Kāpēc? Tāpēc, ka tas nav secinājums, ko mēs varam izsecināt no savas pagātnes. Tas ir kaut kas, kam mēs vienkārši uzticamies nākotnē. Viņš saka, un tad viņš saka, tu esi Petros, tu tad esi klints vai akmens. Un uz šīs klinces celšu savu baznīcu, eklesiju, savu aicināto pulku. Un viņš saka, un Elles vārti to neuzvarēs, vai Elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Tu esi Pēteris, un uz šīs klinces celšu savu baznīcu, un Elles vārti to neuzvarēs. Un tad piedodiet, kas esat daudzreiz to dzirdējuši, ja, ka es vēlreiz uzsvēršu, vārti ir pasīva struktūra, vai ne? Nav tā, ka tu ej pa ielu, un tev nāk pretī vārti, un tev uzbrūk vienkārši. Un tad tu tur kaut kā izvairies un tā, un tad tie vārti aiziet garām, un pēc tam tu eji pa nākamo ieliņu, un tu atkal viņš ie jau priekšā, pa otru pusi atnākuši, un atkal tev uzbrūk. Ļoti jocīga struktūra, ka cilvēki, kristieši ļoti bieži tā to uztver, ka mums te, mēs te esam tie labie, mēs esam tā gaisma, un tur apkārt ir tā ļaunā pasaule, viņi brūk mums visu, mēs viņu atsitam, viņi brūk mums visu, mēs viņu atsitam. Zinām, taisnība tajā ir, bet ne tas, ko Jēzus tur domā, jo Jēzus domā, ka tie ir vārti, kuri mūs nespēs aizskavēt. Vārti, kas uzvar, ir tie, kas
kam mēs netiekam cauri. Un mēs uzvaram vārtus, ja mums ir atslēgas. Un tāpēc viņš turpina, es tev došu debesu valstības atslēgas. Ko tu atraisīji šeit virs zemes, būs atraisīts debesīs. Ko tu siesi virs zemes vai atstāsi siet virs zemes, būs siets arī debesīs. Atļaujot man jautāt, kur mēs atrodamies, kur mēs gribam ielausties LA iekšā. Dodiet mums ātrāk, mēs gribam LA ielausties, par lai mums ir atslēgas iem iekšā. Nē, stāsti par izlaušanos laukā no LA. Stāsti par to, ka mēs dzīvojam tajā vecajā pasaulē, faraons valda pār mums, velns dīda mūs, vecā domāšana mūs pārņem uz savā varā. Mēs nevaram no viņas izrauties, ir tikai viena atslēga. Un tā ir atziņa, ka Kristu ir atbilde. Viņš rāda mums šo alternatīvu. Ja mēs esam ar viņu saistīti, Elles vārti mūs nevar aizkavēt. Viņi attaisās vaļā, mēs no Elles ieejam tajā citā pasaulē, tajā nākotnes perspektīvā, kas ir mums paredzēta. Tāpēc tas galvenais jautājums, draugi, ir, kā kristieši to ir 2000 gadus sludinājuši. Tas galvenais jautājums ir mums kā sabiedrībai kopumā, bet arī mums kā individam atsevišķi. Kā mums būt tik savienotiem ar Kristu, lai tajā plūsmā, kuru viņš rada iedams pa priekšu, arī mēs varētu sekot viņam un no tās elles izlausties laukā, no tās vecās dzīves, no tās vecās pasaules, no tās vecās domāšanas, nonākt pie kaut kā jauna. Un tāpēc, mīļie draugi, mēs esam daudz runājuši par lieliem globāliem notikumiem, un tas, protams, ir fascinējoši. Jāņa atklāsmes grāmata, piemēram, ļoti fascinējuši, man mazliet žēl, ka mēs tik maz īstenībā esam varējuši atšifrēt tur konkrēto zvēru ragu skaitu, piemēram, kāpēc 7 ragi un tā tālāk un tā projām. Bet varbūt tas ir labi, jo atcerēsimies vienu lietu. Lielie globālie notikumi izšķirās tādās situācijās, kādas dalībnieki mēs šobrīd esam, mīļie draugi. Nepārspīlējot, tieši tā tas arī ir. Respektīvi, lielie globālie notikumi ir atkarīgi no tā, kas notiek atsevišķu cilvēku dzīvēs. Jūsu katra cilvēka, manā, mūsu katra cilvēka dzīvē. Un ja mēs gribam šo pasauli glābt, un ja mēs gribam šai pasaulē izdarīt kaut ko labu, tad uzdāvināsim šai pasaulē vienu sakarīgu cilvēku, sakarīgāku cilvēku nekā līdz šim. Un tas viens sakarīgākais cilvēks, tie esat jūs katrs, kas piedzīvojuši kaut kādas iekšējas pārmaiņas sevi. Un tāpēc es gribētu vēl pavisam īsi tikai sacīt dažas lietas, kas, manuprāt, saistās ar šiem mūsu uzdevumiem, mīļie draugi. Mēs dzīvojam laikā, tātad vēlreiz atkārtošu, kurā tas, ka kāds sevi sauc par kristieti, nenozīmē, ka viņš tāds ir. Tas, ka kāds saka, ka viņš nav kristiets, nenozīmē, ka viņš nav saskāries ar Kristus garu. Kristus gars šajā pasaulē ir bijis tik ilgi, kas sen jau atkal kļuvis anonīms. Bieži vien cilvēki, kuri nesauc sevi par kristiešiem, savā attieksmē pret citu cilvēku būs kristīgāk nekā dažs labs kristiets. Ar to es negribu sacīt, ka mums nevajag sekot Kristum, ka mums nevajag būt draudzes locekļiem, gluži pretē, bet es vēršu jūs uzmanību, ka jautājums par viltus praviešiem un viltus kristiem un viltus risinājumiem ir patiešām ļoti nopietns jautājums. Tāpēc, ka mēs nevaram vadīties pēc ārējām pazīmēm vien, pēc leksikas, ko kāds cilvēks vai cilvēki lieto, mums ir jāvadās pēc tā, kādas ir tās attiecības un tās konkrētās attiecību formas, kādas attiecīga mācība un noskaņa un cilvēku, teiksim, vadība rada. Mēs, mīļie draugi, dzīvojam laikā tātad, kur mums jāmācās atšķirt šī lieta. Mums jāmācās atšķirt, kas ir kristīgā vēsts, un tāpēc piedodiet, ka mēs jūs tā nogurdinam brīžiem, tur kaut ko mēģinādam skaidrot, bet tas īstenībā ir ļoti, ļoti, manuprāt, svarīgi. Tās lietas ir viegli sajaukt, tās lietas ir viegli pārprast, un tik ļoti viegli, ja jums ir kāda kristietība, kas ir viegla, nu, es gandrīz 100 punktu gribu pateikt, ka tur kaut kas nav kārtībā. Ja tas ir tā kā, teiksim, ja cilvēks skolā mācītos tikai to, ko viņam ir viegli saprast, tad tas nozīmē, ka viņam nemāca neko jaunu. Jūs saprotat domu? Jo īstenībā tā ir visu laiku tāda bišķiņa piespiešanās, ka tu mēģini saprast, tas nav tik vienkārši. Tā ir viena lieta. Esam ļoti uzmanīgi. Mēs gribējām īstenībā šo nometni veltīt reformācijas tēmai, tāpēc ka
vai ne 500 gadi, tūlīt paies kopš reformācijas laikiem, un tas būtu tā varbūt arī bijis eleganti parunāt par to, kā tas viss ir bijis un būs. Varbūt nākamgad parunāsim par to, kad jau būs 500 gadi aiz muguras. Bet, kāpēc šī reformācija, draugi? Tāpēc, ka ik pēc 500 gadiem baznīcas vēsturē ir bijusi kāda liela šķelšanās, galvenokārt tieši tāpēc, ka cilvēkiem mēdz aizmirsties lietas būtība, un viņi sāk pārāk pieķerties ārējām formām un formulējumiem. Un interesanti, vai ne, tur bija 1054. Gads, kad sašķēlās Romas katoļu baznīca atšķēlās no Austrum pareizticīgās baznīcas vēl pirms 500 gadiem, semītiskās baznīcas nošķīrās no grieķu romiešu baznīcām. Pēc 500 gadiem ir tātad 1517. Gads reformācijas laiks. Tagad ir atkal 500 gadi. Un tas nozīmē, mīļie draugi, vienu ļoti svarīgu lietu. Tas nav, protams, nekāds dzelzs likums, bet tas nozīmē, ka mēs dzīvojam laikā, kurā zvaigznes kustās, kurā orientieri nav vairs tie, kas viņi bija. Mēs domājam, te ir polāra zvaigzne, tātad tur ir ziemeļi. Vairs tā nav. Mēs redzam, te kāds runā kristīgā leksikā, tā tad viņš ir kristietis. Gluži tā vairs nav. Es negribu jūsos radīt milzīgi kaut kādu paranoju, bet es gribu sacīt, ka ir jābūt spējīgiem kaut kādu atbildi dot, kas ir mani izpratnes pamati, kas ir tas, kāpēc es kaut ko ticu. Un tāpēc mēs dzīvojam laikā, kurā ļoti no svara gūt personisku garīgu pieredzi. Mīļie draugi, tā ir otra lieta, ko es gribu sacīt. Šī pasaule mainās, un mēs maināmies caur personisku izvēli, caur personisku atbildību un caur personisku tuvošanos un mēģināšanu saprast to, ko Kristus mums ir atklājis un mācījis. Mēs dzīvojam laikā, trešā lieta, kur, manuprāt, izšķirošais jautājums ir par šo daudz nolietoto, diemžēl, vārdu mīlestību. Ja mēs meklējam kritērijus, pēc kuriem mēs varam kaut kā lietas izvērtēt, lūdzu atceraties. Jēzus sacīja saviem mācekļiem, jūs pazīs pēc tā, kā... Viņam tāds teikums, jūs varat pabeigt. Jūs pazīs pēc tā, ka jūs skaitat Atanāzī ticības apliecību. Nē, nav pareizi atbildi. Jūs pazīs pēc tā, ka jūs nākat pie svētā vakarēdienā. Gandrīz. Gandrīz, kaut kas no tā tur ir. Bet ko viņš teica? Jūs pazīs no tā, ka jums būs mīlestība jūsu starpā. Savotat, mēs dzīvojam Armagedona vai Antikrista laikmetā, tur vismaz tie dūmi nāk. Es nezinu, vai tas ir gals, nē. Bet dūmi ir visapkārt. Un tie dūmi saka to, ka mums ir ļoti liela tendence no Kristus principiem atkāpties. Kas ir vadmotīvs? Vadmotīvs ir tas, kas mūsu attiecības vairo. Kas mums palīdz un mudina mūs kaut kādus tiltus meklēt. Vairieties lūdzu no tām ticības formām, kuras cilvēku šķeļa. Jo tāpēc, ka, jā, tas ir pareizi beigu tiesā. Ja vien jūs nedomājat, ka cauri ir, un starp citu tie ļoti daudz sludinātāji tā arī mums māca, ka tagad viss pasauli ir iesbojā, tad viņi sāk darīt Kristus darbu, otrās Kristus atnākšanas darbu, viņi sāk vienkārši šķirot pasauli. Labie ļaunie, tie ir ļaunie, ar tiem vispār nav ko runāt, tu vispār viņos neklausies, tu vispār nesliedz iekšā, sadedzini viņus. Jā, jūs zināt, par ko es runāju, nu labi. Bet, esiet uzmanīgi, draugi, jo Kristus gars ir iekļaujošs gars. Kristus gars grib visus atrast. Un viņš nepieņem tikai vienu. Respektīvi, viņš pieņem visus, bet viņa valstībā neiekļaujas tie, kuri negrib iekļauties, kā mēs vakar runājām. Tāpēc esiet ļoti uzmanīgi. Vienīgais, kas paliek ārpusē, ir tas, kurš negrib būt iekšpusē. Un tāpēc tas ir tik bīstami. Meklēsim tiltus. Pasaulē ir daudz netaisnības, pasaulē ir aizvien vairāk netaisnības, haoss ir diezgan liels, ir arī labas lietas. Kā jau tas vienmēr mēdz būt? Bet mūsu orientieris ir, vai mēs tiekam vērti vaļā, vai taisīti ciet.
Baidieties gan no reliģijas, gan no filozofijas, kas jūs noslēdz, kas jūs izolē. Vēl nav laiks izolēties. Tad, kad būsim tur, viņpus robežas, tad varēsim izolēties. Bet šobrīd nav īstais laiks. Mēs esam procesā. Un tas, ko mums ir jāmēģina darīt, un ko mēs esam varbūt arī mēģinājuši šajās dienās, un mums ir tas labāk sanācis, nekā mēs apzināti to gribējām, mums ir jāmēģina šī kopība praktizēt. Es atgriežos vēlreiz pie tā, ko teicu jums vienā no iepriekšējām reizēm. Jēzus Dievu valstību redzēja kā šo lielo mielastu. Viņš redzēja, ka tā ir kopība, kurā ik viens ir iekļauts. Un viņš sacīja, mēs varam kaut ko no šīs nākotnes iemiesot jau tagad. Un tas ir tie brīži, tie ir tie brīži, kad mēs ļaujamies garam. Mēs ļaujamies kopībai, kas veidojas mūsu starpā. Mielastā, jā, kopīgā dejā, riņķa dansī vai perihoresis, ja gribat lietot skaistus terminus, kas mums te bija vakar. Mēs ļaujamies procesiem. Un tajos brīžos tur kaut kā tās sienas mūsu starpā tiek irdinātas. Un caur to mēs kļūstam par debesu pilsoņiem. Bet pašā noslēgumā, draugi, es vēlreiz izcelšu vienu tēzi, ko jums izcēlu, bet vēlreiz pasvītrošu. Ja mēs zinātu, kā mums ir jāmainās, mēs jau būtu galā. Ja mēs varētu tā vienkārši izmainīties, tad jau mēs būtu galā. Tāpēc mums Kristus ir tik ļoti vajadzīgs. Un šādā nozīmē, kaut arī es izteicos mazliet kritiski par to, ka ne katrs ir kristietis, kas par sevi par tādu sauc un tā tālāk, es ļoti vēršu jūs uzmanību, draugi, ka nemaldināsim sevi arī ar tādu sajūtu, ka šī pasaule kļūs laba un gaiša pati no sevis. Visas vērtības, slavenās un mazāk slavenās vērtības, ir vienmēr balstītas cilvēka garīgajā pieredzē. Ir balstīts tajā, kas notiek mūsu personiskajā dzīvē, mūsu attiecībās ar Dievu. Un tāpēc es jums saku, draugi, ka tas laiks, ko mēs veltījam, lai saprastu šīs lietas, lai mēs tuvotos Kristum, lai mēs mācītos viņu pazīt, ir ļoti svētīgs laiks, jo viņš ir tas, kas mūs ved no tiem elles aplokiem laukā vienā citā realitātē, vienā citā pasaulē. Ja tas notiek pie mums, tad mēs piederam nākotnē. Un ar to, ka mēs piederam nākotnē, mēs arī šo pasauli esam pietuvinājuši viņas piepildījumam. Un tas ir noslēgumā, ko es gribu sacīt. Pasaules gals ir brīnišķīga lieta. Tāpēc mēs tēvreiz lūkšanā sakam, Tēvs, kas esi debesīs, svētīts lai tos tavs vārds. Un tad mēs sakam, lai nāk tava valstība. Katru dienu mēs lūdzam par to, lai cilvēku attiecības būtu tādas, kādas Kristus mums viņas rādī. Un mēs visi varam būt piedalīgi pie tā. Mēs visi to gaidam, mēs uz to ceram, un tas, ka mēs vakar dejojām pasaules gala noslēgumā, ļoti precīzi atbilst tam, kas īstenībā būs jādara un ir jādara, domājot par šo tēmu. Labi, mīļie draugi, es pielikšu tagad punktu, bet jums ir iespēja uzdot jautājumus. Kolēģis tur arī kaut kur ir, varbūt viņš kaut ko zina, ko es nezinu. Tev ir jautājums. Tā nebija paredzēts, kolēģi. Pašam būs jāatbild. Kolēģi, man par tām mušām un par to sietu. Tu jau gan noslēgumā mēģināji tā kā pasacīt mazliet arī citādā veidā un citādu metaforu piedāvāt. Bet Jāņa atklāsmes grāmatā, kā reizi, jaunajā Jeruzālemē, tie, kas ir lasījuši, tie zina, pilsētas vārti netiek nekad aizslēgti. Tie visu laiku ir vaļā. Bet tur nav nakts, un līdz ar to viņi visu laiku ir vaļā, jo nakts tur nav. Un vārti visu laiku ir vaļā, un vienlaikus tur neieies nekāds ļaunums. Un tas man liek domāt, ka tur nav tāda veida tīkla pret mušām, kā tu to sacīji,
ka tās mušas ļoti grib tur tikt iekšā, bet viņas tankš atsitās pret kaut kādu sienu. Bet tur ir tas, ko tu jau tā kā vairāk noslēgumā garām ejot minēji, ka tā kopība, kas ir tajā Jeruzālamē, ir ar tādu savu šo mīlestību piepildīt ar tādu savu specifiku, ka ir cilvēki, kuriem tas riebjās. Viņi skatās, viņiem riebi. Un viņi negrib tur būt iekšā. Tā ir tā, man liekas, tā barjera. Tā barjera tiek uzstādīta nevis no jaunās Jeruzālimas puses, tāda aktīvs kaut kāds siets vai filtrs, bet tā ir tāda iekšēja barjera tajos cilvēkos, kuri nespēja to savu iekšējo barjeru pārvarēt. Kā tu to komentētu? Jā, kolēģim liela taisnība. Es pirmkārt domāju, ka tā ir galvenā problēma šobrīd arī, kāpēc cilvēki ieiet vai neieiet Kristus valstībā. Proti, ja viņiem kāds viltus Kristus piedāvā veco dziesmu jaunās skaņās, tad viņi ieiet, bet jēgas nekādas nav. Bet savukārt, ja kāds viņiem attēlo Kristu krustā sisto, kurš ir miris par mums visiem, tā kā viņš īstenībā to ir darījis, tad attiecīgi dažam labam rodās tiešām tāda zinām pretestība, un viņi saka, ne, tas ir kaut kas ļoti jocīgs. Un lai jūs nedomātu, ka tas ir nieki, piemēram, izcilējis filozofs Nīče, es domāju, bija viens no cilvēkiem, kas ļoti labi saprata kristietību, un ļoti apzināti, vismaz ārēji, sacīja, ka tas viņam nav pieņemams. Visa šī te mācība, ka mums tur jārūpējās par kaut kādiem vājākiem un sliktākiem. Viņš teica, tas ir pretēji dzīves likumam. Dzīves likums ir, ka visus vājos vienkārši mēs likvidējam, lai nav lieka nasta, un ejam tikai tālāk. Un tā ir tāda apzināta izvēle, es nevēlos iet iekšā. Un es domāju, tā ir ļoti liela taisnība. Bet Bībele ir pilna arī ar vēl citu lietu. Proti, jā, ir cilvēki, kas negrib ieiet, bet ir cilvēki, kas grib iznīcināt. Ir cilvēki, kas grib iznīcināt, tāpēc, ka viņiem skauž, tāpēc, ka viņiem nepatīk, tāpēc, ka viņi ir agresīvi. Un te es gribētu mazliet paturēt to, ka Bībeles noslēgums ir tāds, ka Dievs garantēja, tā drīkst sacīt arī to, ka tā kopība, kuru mēs veidojam, netiek nekādā veidā no ārpuses sagrauta. Viņi netiek iznīcināti, ka Dievs ir mūsu garants tam, ka tas, ko mēs šeit veidojam un ceļam un kam mēs piederam, ka tam ir kaut kāda paliekoša nākotne. Tā kā es teiktu, ka abi divi šie aspekti ir, bet, protams, tas nav tā, ka Dievs atraidītu kādu, kas grib šajā mīlestības kopībā piedalīties. Te man uzreiz vēl viens jautājums, kolēģi. Vai tu iedomājies, ka tajos pēdējos laikos, nu tur pirms pašas ieiešanas tajā Jeruzālamē, nu tur tajā Jeruzālamē jau viss tik smuki, tik glīti, a apkārt tur klīst rimķī, tur tādi visādi neģēļi un visādi sliktie cilvēki, kuri to tik vien domā dienām un naktīm, kā sagraut to Jeruzālimu, kā viņu iznīcināt, bet Dievs kaut kā, nezinu, ar vecā zaldāta palīdzību, ar nāves palīdzību, vai ar kaut kā citu palīdzību, viņš tā kā sargā to jauno Jeruzālimu. Man to mazliet tā kā grūti iedomāties. Es gan drīz vai gribētu sacīt, ka, un tas ir, kāpēc arī kolēģis man tā liekas sacīja, ka mēs visu laiku dzīvojam pēdējos laikos, un mēs katrs tā kā tās lielās cīņas izcīnam sevī. Man kaut kā gribētos domāt, ka tajā Jeruzālimē ieies tomēr visi cilvēki, jo viņi visi būs mainījušies. Respektīvi, ka tas nošķīrums starp labajiem un sliktajiem, viņš ir hipotētisks nošķīrums. Tādā nozīmē, ka Dievs tik ilgi pietiekami darbosies pie šīs pasaules, lai beigās tur nebūtu jāizdara šis brutālais nošķīrums starp cilvēkiem, kuri tur ieies un kuri tur neieies. Tāda Origena tēze vairāk, ja? Es gribēju sacīt, ka baznīca tās Origens ar savu apokatastāzes teoriju tev piešķiet visaugstāko vērtējumu, jo viņš arī uzskatīja, ka ir muļķīgi iedomāties, ka Dievs kaut ko nevar. Un ja viņš grib mūs atpestīt,
tad Origenam bija tāda ideja, ka viņš liek mums dzīvot daudz, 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 daudz reizes, kamēr vienā no reizēm mums kaut kas pielec. Un tad nu, viņš teica, nu, tikai divas iespējas, vai nu tu var eoniem ilgi malties, kamēr tu beidzot kaut ko saproti, vai tu var vienkārši uzreiz kaut ko saprast. Nu, tā ir tavas divas alternatīvas, jā. Bet, nu, baznīca saprota to visu, un es domāju, ka tev ir liela taisnība, ka tie dramatiskie tēli par to, ka ir šī beigu tiesa, ka ne katrs tur varēs nonākt, un tā tālāk, un tā tālāk. Tie nav domāti tam, lai mēs tagad abstrakti spriestu par pasauli un cilvēkiem un teikt, tik un tik būs, tik un tik nebūs, bet lai mēs saprastu, ka lieta ir nopietna, ka patiesībā stāsts ir par manu, par mani piederību, par manu piederību, un ka, ka laiks ir īss, un tā tālāk, visi šie teksti. Tā kā es tev piekristu, kā droši vien, ja mēs runājam par cilvēkiem, tad katram Dievs dod iespēju, katram, es tā teiktu, ka katram ir dot iespēju, absolūti katram. Un savukārt, ja mēs domājam par sevi, tad mums jāsaprot, cik tas ir tomēr nopietni, un savā ziņā arī neatgriezeniski, jo tā, kā mēs dzīvojam tagad, tā tā lieta dažos aspektos vismaz neiet. Ja? Un to mums ir ļoti labi jāsaprot, ka Dievs mums dod žēlstības laiku, lai mēs atgrieztos, lai mēs mainītos, jo lieta ir nopietna. Es arī gribu mikrofonā uzdot. Man varbūt tāds tehnisks dabas jautājums no vienas puses, bet vai es pareizi saprotu, ka tu piedāvā tādu fundamentālu jaunu vispār izpratni par šo pasaules galu, respektīvi, ka nevis šī ir tā pasaule, kura fiziski iet bojā tad, kad pienāk tās galas, bet ir sasniegusi jaunu tā kā kvalitāti un turpina vienkārši dzīvot šajā jaunajā kvalitātē, un šī ir tā, tā kā pasaules gala robeža šķirtne. Tad, kad tu saki, ka es piedāvāju pilnīgi jaunu koncepciju, tad mums būtu jāizskata visas tās koncepcijas, kas līdz tam ir piedāvātas, un piedāvātas ir ļoti dažādas koncepcijas. Bet es tāpēc iesāku varbūt pirmā brīdī ar neskaidro tādu ekskursu un diskursu par to, kas tad tas ir par dualismu, starp esošo un nākošo pasauli, un sacīju, ka tas varbūt nav fizisks tik daudz kā temporāls. Un pie tā es gribētu pieturēties. Bet tas, protams, neizslēdz to, ko Jāņa atklāsmes grāmata arī saka, ka Dievs šo pasauli pārrada. Viņš viņu pārrada, viņš rada no jauna. Jauna zeme, jauna debesis. Bet jūs saprotat, tad, kad Bībele pasaka jauna zeme un jauna debesis, es nezinu, vai tu to dzirdi uzreiz, bet tur jau iekšā ir tas, ka tur ir zeme un tur ir debesis. Un mēs sākam zināt, aha, aha, tātad respektīvi tā schēma tur ir. Mēs nevaram nekā savādāk no viņas vispār aiziet. Un tas nozīmē tikai to, ka jaunā Jeruzalemes, starp citu, tiek ļoti interesanti aprakstīt 20. Nodaļā. Es redzēju jauno pilsētu, jauno Jeruzalemi, nokāpjam no debesīm, no Dieva. Sagatavot kā savam vīram greznot līgavu, nokāpjam no debesīm šeit. Ja? Nevis jaunā Jeruzalem kosmos kuģis, mēs salacam iekšā, žvik, prom. Un te uguns paliek pāri vai vismaz kaut kāda tur, kaut kas tur briesmīgs, nē. Tāpēc tā dzīve ir ļoti svarīga. Un es sacītu, ka tā metafora bija Kristus. Kristus ķermenis pēc augšām celšanās. No vienas puses pārveidots, cits, garīgs. No otras puses viņš nes sevī naglurētas. No vienas puses mācekļi viņu nepazīst, viņš ir pilnīgi cits. Nu, tur tuvākie cilvēki viņu nepazīst vienā brīdī. No otras puses viņu pazīst. Un es domāju, ka tās ir tās metafors. Mums ir ļoti sarežģīti par to runāt. Bet skaidrs ir viens, ka pasaule ir pārvērtusies līdz nepazīšanai. Un es nedomāju, vienīgais, ko es gribētu norobežoties, es nedomāju, ka tas ir stāsts par to, ka mēs uzcelsim komunismu. Nu tādā ziņā, ka mēs tagad nu, saņemsimies un tad nu, mēs uzveidosim labo sabiedrību. Ne, tas nav tik vienkārši, ne tū tik vienkārši. Tāpēc, ka lai mēs nonāktu līdz tam, par ko Bībele runā, nepietiek tikai ar labiem centieniem. Tur ir tik fundamentālām pārmaiņām jānotiek cilvēkā. Ka mēs šobrīd pat, mums pat jausmas nav, kā tas var notikt. Kāda būs mūsu līdzdaļa pie tā? Es domāju, diezgan liela. Diezgan liela. Es ļoti pieturos pie tā, ko ebreju rabīni ir vairākās vietās tā skaisti sacījuši, tie tādi stāstiņi, ko viņi mīl stāstīt dažādos slēgumos. Kā atnāk, teiksim, pie viena no veciem rabīniem cilvēku un jautā, kā tad tā sanāk, kāpēc tā ir?
ka Mesija nenāca vakar un nenāk šodien. Vai ne? Kāpēc nav tas piepildījums? Kāpēc Mesija nenāk šodien un nenāca vakar? Un ebrejs viņam atbild tāpēc, ka mēs šodien esam tādi paši, kā bijām vakar. Ja. Tātad, respektīvi, tā mūsu līdzdaļa padara kaut ko atkal iespējamu, vai ne? Ko Dievs dara un var darīt. Tā kā es domāju, tā ir tāda miedarbība, bet, protams, tā nav tikai sociāla parādība. Tas nav tikai tā, ka mēs vienkārši uzlabosim ekonomiku. Jautājums, vai kristietis var būt karavīrs, nu, vai kristietis var atbalstīt karu kaut kādā veidā, nu, līdzdarboties, nu. Es sacītu jums tā, ka, protams, jā. Tā iemesla dēļ, ka mēs dzīvojam reālajā pasaulē. Un kristietis nav utopists, viņš nav, tas nav tas stāsts par to, ka mēs tagad būtu utopisti. Un īstenībā tas ir jautājums par taisnīgumu. Jo redziet, kas pa lietu, jebkuru vārdu mēs esam spējīgi sagrozīt līdz nepazīšanai. Piemēram, arī to pašu vārdu mīlestība, tolerance, iecietība, laipnība. Jebkuru vārdu dodiet, sagrozīsim līdz nepazīšanai. Un viens no tādiem vārdiem ir mīlestība. Un piemēram, ja jūs, es došu to klasisko piemēru, ja mēs teiksim, kā tajā anekdotē esat no manas jau dzirdējuši, vai ne, kad gāja pa ielu, redzēja, kā trīs sit tur vien, gāja palīgā, četratā piesitām ātrāk, ja. Respektīvi, tanī brīdī, kad tu redzi netaisnību, tu ej palīgā, un tu taisi diferenci tajā, kam tu palīdzi tam, kas ir vājākais. Un tas ir, ko Bībele sauc par taisnīgumu. Un Bībele saka, ka tu nevari pareizi saprast jēdzienu mīlestību, ja tu nesaproti jēdzienu taisnību. Jo taisnība nozīmē, ka tu mēģini līdzsvarot lietas. Un mīlestība nozīmē, ka tu visiem gribi darīt labu. Protams, tu gribi darīt labu arī tiem, kas dara ļaunu, bet ja šajā brīdī ir tāds agresijas mirklis, ka īstenībā tiek apdraudēta otra cilvēka dzīvība, tu esi aicināts nostāties tā otra cilvēka aizsarga pozīcijā, lai palīdzētu viņam noturēties, lai izbalansētu līdzsveru, un tad tu varētu vispār sākt mēģināt cilvēku starpā tās attiecības risināt savādāk. Tāpēc es jums sacītu tā, kristietis negrib karot, kristietis nekad nedrīkstētu uzskatīt pat nevienos apstākļos karu par labu risinājumu. Karš ir katastrofa, kas ir briesmīga, tur vienkārši viņai nav citu vārdu. Bet mēs saprotam, ka taisnīguma princips pariec, ka ja ir ļoti liels disbalans, tad man ir jānostājās vājākā pusē, man ir jāizlīdzsvaro svaru kausi, un tad mēs varam runāt. Un tāpēc kristiešu teologi ir daudz un dikti par to rakstījuši, dzīvodami grūtos laikos, nemazāk grūtos kā tagad, mēģinādami saprast, kad un kā mēs varam šo spēku lietot un vai mēs varam šo spēku lietot. Tāpēc kristietis, jums saprotat, man pareizi tik viegli man būtu pateikt, mēs esam vienkārši pacifisti. Tas būtu baisi labi pateikt, es justos tik labi vienkārši pateikt, mēs visi esam pacifisti. Mums nav vairs jārisina ētiskas problēmas, mēs vienkārši pasakam tam visam nē. Bet šie melnbaltie risinājumi ļoti bieži neatbilst reālajai dzīvei. Un tāpēc, ja es godīgi jums saku, tad mēs šobrīd dzīvojam pasaulē, kurā mums ļaunumam dažkārt iemaukti ir jāuzliek, bet vislielākais risks ir, ka mēģinādami cīnīties ar ļaunumu, mēs kļūstam vēl ļaunāki, kā tie, ar kuriem mēs cīnāmies. Un tāpēc es sacītu tā, ikreiz, kad tu pacel ieroci, tev jābūt pilnīgā skaidrībā, tu esi tajā vecajā sistēmā un spēles noteikumos. Varbūt tas ir nepieciešams, bet tas ir vienmēr problemātiski. Jā, es zinu, jā. Man ir atbilde. Problēma nav karavīra profesijā, jo karavīrs ir faktiski tikai ierocis. Problēma ir politiskajā lēmumā, pret ko šo ierocis pavērst. Es domāju, tā ir tā lielākā problēma. Un es šeit izdarīju vēl nošķīrumu starp
aizsardzības karu, respektīvi, kur man ir jāaizsargā kāds un kur es tiek sūtīts iekarot kādus. Lai aizsargā. Jā, nu preventīvais karš, vai ne? Tā kā Irākā, piemēram, un tam līdzīgi. Bet es domāju, jā, ka... Jā. Bet es tiešām domāju, ka problēma nav karavīra profesijā kā tādā, bet problēma ir tajā, kur šo karavīru sūta un ko darīt tādos gadījumos. Tur bija vēl jautājums, vai ne? Mans jautājums saistīts ar iedzimto grēku. Mēs zinām, ka pasauli kļuva kritusi grēkā pēc tā, kad Ādams izvēlējās iepazīt, nu, kā garšo augus no, kā nu bija gudrības koka vai laba un ļauna atzīšanas koka. Bet pirms tam Dievs bija radījis cilvēku, lai arī lai viņš vairotos, un, bet lai viņš būtu mūžīgs. Nu, viņš dzīvot mūžīgi un Dievs par viņu rūpējās ēdens dārzā. Viņš bija gudrs, viņš spēja nosaukt visiem zvēriem un putniem tur lietu būtību, nosaukt viņu vārdus un tā tālāk. Tad bija tā kaut kāda ļoti tuva realitāte tam, kad cilvēks bija radīts pēc Dieva līdzības. Savukārt, ka mēs redzam šo te pirmo kosmisko to lielo izmaiņu, ja, cilvēks kļuva par tādu, kuram pašam jārūpējas par savu izdzīvošanu, un līdz ar šo izdzīvošanu viņam jākļūst egoistiskam, lai viņš vispār varētu izdzīvot. Un tas ir iedzimtā grēka viens no dziļākajiem pamatiem, viņš kļūst par bioloģisku būtni, un tur parāda visi tie mocītāji, par kuriem tu esi stāstījis, un tā tālāk. Bet kas ir pēdējos laikos, un es neesmu kaut kā varbūt pamanījis, kas notiek ar iedzimto grēku, jo ja viņš paliek, tad jau viss pamats par to, ka tad cilvēkā, lai tā jaunā sabiedrība būtu bez iedzimtā grēka, un lai tajā sirds dziļumā cilvēks vadītos no tās gaismas, kas nāk no Jēzus, jo jaunajā Jeruzalemē nebūs saules, bet gaisma dos Jēzus. Tad kurā brīdī vai tas tiek aprakstīts, kas notiek ar iedzimto grēku? Paldies! Sacītu tā, ka iedzimtais grēks tā ir vēl vien ļoti liela, plaša, interesanta tēma, jo ar šo iedzimto grēku kristietība apgalvo vien ļoti mums visiem pazīstamu lietu. Proti, ka mēs katrs piedzimstam šajā pasaulē ar zināmām problēmām, kuras mums ir jārisina. Un tas bibliskais uzstādījums, kas tajā stāstā parādās, ir tas, ka šīs problēmas cēlonis ir mūsu principiālā nošķirtība no Dieva, kas lūk ir Ādama krišanas rezultāts. Es sacītu tā, ka iedzimtais grēks zūd, ja tā drīkst teikt, līdz ar cilvēka nāves brīdi. Tas, viņš darbojas mūsu fiziskās esamības šīs dzīves ietvaros. Un jums ir liela taisnība, ka šis iedzimtais grēks ir saistīts ar mūsu bioloģiskumu. Proti, mēs esam būtnes, kurām vajag ēst un dzert, un tas nozīmē, ka mums par sevi jādomā, mums ir savā ziņā jābūt sevī centrētiem. Un tas beidzās līdz ar nāves brīdi. Tad ir brīdī, kad cilvēks mirst, viņš atbrīvojas no tās, esības, kurā viņš šobrīd ir, un līdz ar to iedzimtā grēka jautājums ar to mīkli beidzās. Bet, protams, paliek pāri jautājums, ko cilvēks ir darījis, kā viņš ir reaģējis, kam viņš ir ticējis šīs dzīves laikā, kas, kā jau sacīja, nosaka to viņa likteni un nākotni un piederību vai iederību tajā pasaulē, kas nāk. Es neesmu dzirdējis, ka iedzimtais grēks tiktu Bībelē aprakstīts kā kaut kas, kas tiktu vienkārši vienā konkrētā brīdī visiem pēkšņi atņemts. Es domāju, tas ir caur nāvi. Un te ir tie bībliskie teksti, kas saka, ka grēka alga ir nāve. Tas ir viens, tur bišķiņ cita doma, bet nu labi. Un kas runā par to, ka respektīvi, jā, ka nāve ir šis sots par grēku. Un tas arī kristiešiem tā kā mazliet izskaidro to, ka atkal
mēs kā bioloģiskas būtnes līdz mūža galam paliekam bioloģiskas būtnes. Bet šajā bioloģiskajā dzīvē pa vidu sāk veidoties viena cita dzīve, kas nav tikai bioloģijas noteikta, kas nav tikai egoisma noteikta, kas ir piederīga tajā nākotnes pasaulē. Bioloģiskā dzīve beidzās līdz ar viņas limitācijām, bet paliek pāri tā nosacīta garīgā lieta. Un tāpēc, jā, nu, tā būtu mana aptuvena atbilde. Jautājums ir par garīgu pieredzi. Faktiski, kā atpazīt autentisku garīgu pieredzi, jo pieredzes mēdz būt dažādas? Paldies laikam par šo jautājumu, jo kaut kur mazliet savā starpā runājām. Kā atpazīt to autentisko pieredzi? Nu, Jēzus mums dod vienu ļoti konkrētu norādījumu. Tas bija vēl viena cita vieta, rakstu vieta, kas runā par viltus praviešiem. Viņš saka, ka nāks pravieši, kas ārēji tērpušies avju ādās, tātad tēlo no sevis jērus, visādus jaukus cilvēkus, bet iekšā ir plēsīgi vilki. Viņš saka, un tāpēc augļus, tiksim tā, kokus pazīst pēc augļiem, un arī šos cilvēkus, cilvēku, jebkuru cilvēku, to, kas viņā mājo, var atpazīt pēc augļiem. Un es domāju, ka šeit ir tas stāsts, mums vienkārši ir jāvēro, ne tik daudz tas, ko tas cilvēks saka, bet kā viņš reāli izturās, vai pareizāk sakot, pat neizturās. Arī pēc tā īsti to nevar noteikt. Bet pēc kaut kāda tāda virziena, kurā viņš virzās, ar visu to, ko viņš dara un kā viņš dara. Tātad tā ideja man ir tāda, ka, piemēram, es varu sludināt mīlestību un būt ļoti neiecietīgs cilvēks. Var būt arī tā, ka es ārēji izdaru ļoti neiecietīgu darbību. Un cilvēki domā, kas tad tas ir, bet viņi nesaprot, ka tas ir vēsts, piemēram, uz kaut kādu pavisam citu situāciju un mēķi, atgriežoties pie jautājuma, piemēram, par netaisnību un kā mēs reaģējam un kā mēs stājamies pretī cilvēkiem, kas ir netaisnīgi. Ja? Tas var izskatīties ļoti agresīvi, bet īstenībā tas vēl ar vienu ir šajā mīlestības gaisotnē. Tātad arī pēc ārējiem darbiem to nevar pateikt, bet pēc augļiem. Tas ir ļoti svarīgs vārds, ko Kristus saka. Tātad nevis pēc vārdiem, nevis pēc darbiem, bet pēc augļiem, pēc rezultātiem, pēc tā gara, kas veidojas ilgtermiņā. Un jā, šos garus atšķirt nav tik vienkārši, tam es varētu piekrist. Es vienu formulu devu, un es pie tās gribētu ļoti pieturēties, proti jautājums ir par to, vai attiecīgais virziens un attiecīgā garīgā pieredze mani mudina robežas pārspēt, un tā kā nu iet pretī un ļaut tām attiecībām būt, jeb viņas man slēdz ciet, un es sāku domāt, ka es neskas esmu, un es sāku kaut kā izolēties un tā tālāk. Tas varētu būt viens kritērijs, bet atšķirt to īstermiņā ir diezgan grūti, tas ir vajadzīgs kaut kāds višķiņ jājūt, kā tā lieta darbojās. Un tāpēc, piemēram, apostols Pāvils saka vēl trakāk, viņš saka, ka gara atšķiršana vispār ir svētā gara dāvana, ka tā ir tāda īpaša lieta. Ka dažos gadījumos cilvēkiem tas ir tāds labs ņuhs, teiksim tā, to atšķirt. Un citos gadījumos varbūt mums ir tāds vajadzīgi lielāka piepūle, lai mēs tās lietas nošķietu un atdalītu. Bet es vēlreiz teicīšu attiecības. Attiecību kvalitāte ir tīpaši ne tikai ar savu loku, bet ar mazlietiņu ārpus savu loku esošiem cilvēkiem. Tas ir vislabākais indikātors. Ja? Paskaties, kā tas cilvēks attiecās ilgtermiņā pret tiem, kas domā savādāk. Vai tie, kas domā savādāk, var atrasties viņu klātbūtnē? Vai, piemēram, viņi tiek uzreiz tur aizsperti prom? Nu, tāds smalks nianses, kuras rāda to garu, kurā tā garīgā pieredze notikus. Jā, ja drīkst, es vēl arī no savas puses piekrīto tam, ko kolēģis saka. Es vēl gribētu sacīt, ka varbūt mums nevajag dažkārt nemaz tik ļoti koncentrēties uz to konkrēto pieredzi un mēģināt saprast garīga, negarīga, autentiska, nav tāda. Man liekas, ka dažkārt tās kļūst par tādām labantām, kurās mēs iekrītam, jo saprotiet, dzīve ir dzīve. Mēs piedzīvojam gan to, gan šo, gan šito, gan tā, gan šitā. Brīžiem tu esi autentiskāks, brīžiem falšāks, brīžiem tu dejo, brīžiem tu dzer aliņu, brīžiem tu ēd pusdienas, brīžiem tu esi dusmīgs, brīžiem tu esi šāds.
tās pieredzes ir ļoti daudz, nepārtraukti, tā pieredzes plūsma iet visu laiku. Man liekas, ka tas nav tā, ka mēs viņu varam sadalīt kā tādās fotogrāfijās un tagad izņemt vienu un teikt, nu šī tāda baigā, autentiskā pieredze. Protams, tāda brīža ir, bet man liekas, ka dzīve tomēr ir tāda plūsma. Un līdz ar to drīzāk tas virziena jautājums ir svarīgāks. Nevis vai es te tagad piedzīvoju tādu autentisku, garīgu pieredžu sēriju, jo tad mēs kļūsim, man liekas, par tādiem garīgo, autentisko pieredžu medniekiem. Ja? Mēs sāksim vērtēt tagad cilvēkus, situācijas, notikumus, un tā, nē, nu šis tā, šis nav priekš, šis nav garīgi, šis nav autentiski, un, bet man liekas, ka dzīve ir dzīve, drīzāk, jā, kādreiz ir jāaiziet cauri arī falšuma stadijām un visādām stadijām, un tikai caur to izgājis cauri, tu sāc redzēt, ka tas virziens tomēr ir bijis tas īstais. Kaut kā tā. Vēl viens jautājums, un es domāju, ar to arī lēnām šo sadaļu beigsim. Man bija jautājums, ja es pareizi sapratu, tad mēs te visi darbojamies un gaidām, kad tā kā ir tie beigu laiks, kad pienāks tā jaunā Jeruzaleme. Nu, tieši tā, man tagad ir bail, ka mēs varam nesagaidīt konkrētais. Bet mēs visi, ja es pareizi sapratu, tad Jēzus Kristus uzreiz tika debesīs. Vai man ir iespējams kaut kādas tomēr variants? Tas ir ļoti labi, ka jūs tā pasmaidat. Jums ir dažādas iespējas. Bet es sacītu tā, ka mēs tiešām visticamāk nesagaidīsim, ja jūs tā iedomājaties, ka vienkārši jūs, man bija tāda vienreiz tāda diskusija par pasaules galu, atceros Siguldā, un tad tur bija tāda sapulcējušies cilvēki, kas tā ļoti tā burtiski visu tās lietas tver, un es viņam kaut ko līdzīgi tam, ko es jums šodien teicu, mēģināju stāstīt, un tad viens no tiem cilvēkiem tā piecēlās, un viņš gribēja man tā ļoti aizrādīt, cik es esmu ārkārtīgi nepareizi to visu tur tā interpretējis, un viņš mēģināja atrast labu veidu, kā to izdarīt, un viņš teica, mācītāji, tas ir labi, ko jūs stāstāt. Bet es gribu zināt, kas notiks tad, ja jūs vienu dienu ieslieksiet panorāmu, un tur rādīs, ka Jēzus ir atnācis, reportāžu, ot kā tad jūs jutīsieties? Un es domāju, nu, tad es zvanīšu ārstam diezgan steidzīgi, jo, nu, nav labi ar mani. Bet tā pamata ideja ir tāda, ka visticamāk mēs nesagaidīsim reportāžu panorāmā, ka jaunā Jeruzāleme ir nolaidusies. Bet mēs, diemžēl vai par laimi, mēs tajā nokļūstam līdz ar savas dzīves kaut kādu piepildījumu un noslēgumu. Un tieši tas ir tas veids. Un jūs sakāt, Jēzus uzreiz nokļūt devasīs, jā? Viņš nodzīvoja pilnu cilvēku dzīvi līdz ar tās noslēgumu, un pēc tam viņš tika uzņemts debesīs. Un savā ziņā arī tā ir schēma, pēc kuras mēs dzīvojam un dzīvosim. Un tas ir arī atbildes to iepriekš dzirdēto jautājumu, ka kādā veidā mēs atraisamies no grēka avota mūsos, kas ir šis iedzimtais stāvoklis. Nu jā, un es domāju, tur ir tā atšķirība vēl starp to individuālo līmeni un to kolektīvo līmeni. Un katrs mēs to, tā kā bija šeit arī tā Junga analīze, vai ne? Mēs katrs izdzīvojam to savu iekšējo pasauli, to savu ego atšķelšanos no patības un tad atkal atgriešanos atpakaļ tajā patībā un to kopto vienotības, viengabalainības pieredzi. To mēs varam iziet cauri arī savas individuālās dzīves laikā un to mīlestības piepildījumu izdzīvot personīgi un piepildīti. Bet kamēr tas notiks tādā sociālā, visaptveršošā līmenī, nu tur jā, tur mēs konkrēti šie visticamāk mūsu dzīves laikā diez vai to tā tieši piedzīvosim. Man ir tāds jautājums uz nākotni vērsts. Kāda tad būtu nākamā lielā reforma baznīcā? Nu, tagad ik pēc 500 gadiem. Kāda tad ir tā nākotnes mūsdienu Eiropiskā baznīca? Paldies. Man jau arī likās, ka kolēģis tā kā piesaka tādu reformas kustību, ka viņš stāstīja, ka tagad ir tie 500 gadi atkal pagājuši. Kolēģi, padalieties, padalieties. Jā.
redziet, atkal, ja jau es tā ļoti skaidri to zinātu, tad jau tā reformācija būtu mums aiz muguras, vai ne? Bet es domāju, ka tā jaunā lielā šķelšanās iet caur tām līnijām, kas šobrīd plēš uz pusi pilnīgi visas konfesijas. Tā vairs nav vecā šķelšanās, kas bija starp konfesijām. Tagad ir pavisam jauna plaisa radusies starp cilvēkiem, kuri mēģina kristietību interpretēt saskaņā ar mūsu, teiksim, dabas zinātniskajām un visām citām jaunajiem priekšstatiem par pasauli, mūsu priekšstatiem par cilvēku, mūsu priekšstatiem par sabiedrību, kas mēģina sacīt, ka vēsturiska Bībeles pētniecība nav apdraudējums kristietībai, bet taisni otrādi, tas palīdz mums saprast, par ko mēs īstenībā runājam. Un tiem, kuri uzskata, ka tas viss apdraud autentisko kristietību, un autentiskā kristietība atrodas vienā pilnīgi citā līmenī. Viss pārējais šajā pasaulē darbojas pēc vieniem likumiem, tikai ne tas, kam mēs ticam. Tas darbojas pēc citiem likumiem. Un šī te robeža, manuprāt, es teiktu, ka tā ir tā robeža. Jo tā plaisa, vismaz manās acīs, viņa palielinās. Un kā jau teicu, viņa iet šķērsām visām konfesijām. Katrā ir savs gals, savs zars. Bet tā pavisam vienkārši sakot, es domāju, ka kristietības nākotne ir no jauna atklāt atbildi uz jautājumu, kas ir gars, kas ir garīgā pasaule. Ko nozīmē garīgā pasaule? Jo es redzu to lielāko problēmu tajā, ka mēs visi esam ļoti lieli materiālisti. Gan tie, kas sevi saucam par materiālistiem, gan tie, kas sevi saucam par eventuāli pat arī kristīgiem cilvēkiem, ļoti garīgiem cilvēkiem. Tas izpaužās tādā veidā, ka mēs Bībeli interpretējam visi kā viens, kā apgaismības pārstāvi. Tikai vieni saka, tur ir rakstīts, ka Jēzus gāja pa ūdens virsu, tas nav fizikāli iespējams, līdz ar to viņš negāja pa ūdens virsu, tās vienkārši ir muļķības. Un citi saka, nē, bet Jēzus ķermenis bija īpašā veidā, viņa molekulas bija apveltītas ar ļoti īpašām īpašībām, rezultātā viņa ķermenis varēja zaudēt svaru, jo viņš varēja kļūt ļoti tur ēteriski un visādi citādi gaisīgs un tā tālāk, tā, un tāpēc viņš tomēr gāja pa ūdens virs. Respektīvi, mēs tā kā esam ticīgi cilvēki, bet mēs nepamanam, ka mēs vienalga lietojam materialistisku īstenībā, ļoti tādu nu, taustāmu veidu, kā mēs uz Bībeli skatāmies. Un mums ir no jauna jāatklāja tas, ko nozīmē garīgais līmenis. Ko tas nozīmē, ka notikums ir garīgs un garīgi paties. Un tas ir tāda aptuvena ieskits. Bet tā, citādi, es domāju, ka tas lielais šķelšanās vilnis, diemžēl, jau ir redzams. Es arī drīkstu. Ja? Man arī versija. Bet man veca versija. Man ir tā, par ko Linards runāja pirmajā vakarā. Atcerieties, Pāvils un Pēteris. Pēteris saka, mēs esam jūdi. Jēzus ir mūsu mesija. Viss šitā lieta ir ekskluzīva lieta. Tas ir tikai mums domāts. Pāvils saka, beidz. Jēzus tas ir visiem. Tas ir inkluzīvi, tas visus iekļauj. Un manuprāt, ka tas, ko mēs šodien piedzīvojam, ir tieši tas pats stāsts – savējie un svešie. Un man liekas, ka tas, kas toreiz bija jūdi, tas šodien ir kristīgā baznīca. Respektīvi, kristīgā baznīca ir kļuvusi par jūdiem, tajā valodā runājot. Un ir tāds Pēteris, kurš saka, nē, kristietība, Kristus ir tikai mums, tikai savējie, tie esam mēs. Bet tad ir cilvēki, kur saka, nē, Kristus tas ir visaptveroši, tas ir universāli, tas ir inkluzīvi, tas ietver visu pasauli, tas neatiec tikai uz šauru cilvēku grupu. Jo es domāju, šī noskaņa, manuprāt, tajās šķelšanās reizēs, tajās šķeltnieciskajās līnijās ir ļoti skaidri redzama. Ir cilvēki, kuri saka, līdzīgi kā Pēteris toreiz teica, vai jūdi izcelsmes kristieši toreiz domāja, proti, mēs caur Mozu nesam tīro Dieva atklāsmi, mēs viņu cenšamies saglabāt tāda, kāda viņai ir jābūt, un visa šitā lieta ir tikai stāsts par to, cik mēs spējam tīri to lietu saglabāt. Un Jēzus mums ir atnācis palīdzēt to lietu saglabāt pēc iespējas tīrāk, un te nevajag iekšā jaukt kaut kādus pagānus. Un es domāju, ka šo līniju šodien mēs varam dzirdēt tā,
ka lūk ir mūsu kristīgā ticība, kuru mēs nesam tūkstošiem gadu cauri, un mēs viņu cenšamies te kaut kā saglabāt, nejauciet iekšā tur visas kaut kādas pārējos. Un es domāju, tā ir tā šķelšanās līnija starp savējiem un svešiem, starp ekskluzīvismu un inkluzīvismu. Man ir tāda sajūta. Un tāpēc, ka runa vairs nav par konfesijām, bet runa ir par kristietību kā tādu, nu tad lūk, vieni pārstāv to ekskluzīvo kristietību, ka tie esam tikai mēs, un te mēs esam kaut kāds izredzētie, un mums ir kaut kāds mantojums, kas jāsaglabā, un tad ir tas Pāvila tas inkluzīvisms, kurš saka, nu, preku visi nāciet, te visiem ir vietas, ja? Un es domāju, tā ir tā vecā lieta aizvien.